atbildi, ko mēs tā kā savā starpā runātu, vai tādu politkorektu? Es gribu tā kā mēs savā starpā runātu. Zini kā, mēs esam daudz bijuši dažādās darba grupās, dažādās ministrijās, arī pie Hosam abu merībuši. Mēs aizmirstam par sevi, jo patiesībā jau tas bērns negribētu, lai viņa sencītes nomirst. Ja? Stipri ātrāk nekā tam vajadzētu būt. Mēs aizējam pie ārsta, ārstējam slimības, ņemam recepti, izdaram zāles, un turpinām. Bet tāda pat recepte varētu būt arī uz aktivitātēm, kas ir saistītas ar kaut kādām fiziskām darbībām, fizisko aktivitāšu receptēm. Nav alternatīvas nekādas, ja bērniem jau neko netiek piedāvāts. Ja vecāki ir aktīvi, viņi to bērnu vadā. Ja nav, tad skola un teiksim, visi tie, šobrīd nav tā kā padomu laikā, kad tev bija spiedz kaut ko darīt. Esiet sveicināti, dāmas un kungi! Laipni lūgt raidījumā Bezmaksas sports, kur šodien nedaudz neierasti, bet dosimies prom no profesionālā sporta. Pie tautas sporta, Latvijas sabiedrības veselības un vai mums pastāv problēma ar lieko svaru Latvijas sabiedrībā. Vai tā ir problēma, vai mēs to apzināmies un kā mēs ar to cīnāmies? Dažādi veiktie pētījumi un statistikas rādītāji liecina, ka vidējais latvietis ir mazaktīvs un pat aptaukojies. Valsts budžeta programmas sports oficiālais mērķis ir palielināt Latvijas iedzīvotāju īpatsvaru, kas vismaz 1 līdz 2 reizes nedēļā nodarbojas ar fiziskām vai sportiskām aktivitātēm. Kā tas sasaucas ar veselības ministrijas mērķiem un prioritātēm rūpēs par sabiedrības veselību? Ko varam darīt, lai situācija vēl vairāk nepasliktinātos, bet tieši pretēji uzlabotos, jo šobrīd uz Eiropas Savienības dalību valstu fona Latvija izskatās ļoti bēdīgi. Oktobrī izsludināts veselības ministrijas rīcības plāns par liekā svara un aptaukošanās mazināšanu Latvijas sabiedrībā. Kas plānā teikts un vai šīs darbības situāciju uzlabos? Vēl viena nopietna tēma šeit Bezmaksas sports kārtījā epizodē, un šoreiz nedaudz tālāk no tāda profesionālā sporta, bet vairāk pie tautas sporta, un tas, kā tad izskatās mūsu sabiedrība veselības ziņā un arī sportiskajā ziņā. Tā ir tā mūsu šīs dienas tēma, un šeit pie mūsu pelēkā galda Bezmaksas sporta studijā ir man kopā Līga Āboliņa, veselības ministrijas parlamentārā sekretāra. Līga, esat sveicināti? Labdien! Tāpat Oļegs Sorokins, hokeja treneris, bijušais Latvijas izlases, arī hokejists, un Rimants Liepiņš, skriešanas seriāla Stirnubuks, jau ilgadējs organizators, savulaik arī bijis mūzikas industrijā iesaistīts, šobrīd tuvāk tautas sportam, un kas būtiski, tad gan Sorokins, gan Liepiņš ir arī pašvaldību deputāti, vai ne, attiecīgi Mārupi un Tukums, tā ka, šī arī tāda varbūt papildus šķautne, kas šai rādījumā mums varētu noderēt. Tā kā esiet sveicināti un ķeramies pie lietas. Labdien! Jā, mēs iepriekšējos raidījumos jau arī diezgan nopietni skatījāmies Latvijas valsts sporta budžetu, to pētījām, un mēs vairāk kārt pieminējām, ka valsts sporta galvenais mērķis ir palielināt iedzīvotāju skaitu, īpatsvaru, kas nodarbojas fiziskajām aktivitātēm. Un tas mums arī novada savā ziņā pie šīs tēmas, kas sasaucas jau ar veselības nozari, veselības ministrijas pārvaldībā esošo, jo šis mērķis savā ziņā pārklājas. Mēs arī vēlētos šodien tam pieskarties, saprast, cik tas ir reāls, kādēļ tas šādi skaitļi mērķi tiek izveidoti un kā tas sasaucas ar mūsu reālijām, gan sportā, gan gluži vienkārši ar sabiedrības. Un šeit mēs uzklausījām arī vairākus viedokļus no malas. Jā, tieši tā, viedokļus no malas mums arī paudīs Raimonds Bergmans, bijušais svarcēlājs, šobrīd Saeimas sporta apakškomisijas pārstāvis, tāpat Valds Valters, basketbola ģenerālis un basketbola leģenda, tāpat šobrīd arī veselības ministrijas ārstata padomnieks. Un Arvis Sprūde, mēs veicām tādu, sociālajos tīklos uzrunājām galvenokārt tēmē jau uz bērnu vecākiem un jauniešiem, bet viņš pārstāv ultra velo maratonu, tā ka arī pietiekami tūs tautas sportam. Un, iesākot šo varbūt diskusiju, tad tas valsts oficiālais mērķis ir palielināt Latvijas iedzīvotāju īpatsvaru, kas vismaz 1 vai 2 reizes nodarbojas ar sportu. Vai mēs šeit pie galda sēdošie šobrīd iekļaujamies šajos 39%, kas nodarbojas ar sportu vismaz 1 vai 2 reizes nedēļā? Izējām varbūt tādu ātru aplīt. Roland, iesākšu ar tevi. Es ļoti ātri atbildēšu, jā, es ļoti ceru, ka iekļaujos. Labi, Oļeg. Nē. Aha, labi. Īsa atbilde nē, bet mazliet paplašinot, sports ir tikai viena no aktīva dzīvesveida un veselīga dzīvesveida sastāvdaļām. Bez šaubām. Rimant, kā tev? Ārstnieciskā vingrošana 2 reizes nedēļā. Šī definīcija ir fiziskās aktivitātes, tā ka mēs šodien tas
sajiet kopā. Bet te laikam, Rimant, uzreiz tas ir vēl viens no jautājumiem, kuram mēs noteikti pieskarsimies, ka tu jau šobrīd cīnies ar sekām, vai ne, ar tām radītajām sekām, kad varbūt iepriekš kaut ko es darīju ne līdz galam pareizi? Absolūti, pilnīgi 100% taisnība, jā. Nē, Tā ir gan- labi, zini, tā ir gan ģenētika. Tā ir noteikti viena lieta, ka mēs daudz ko esam darījuši savādāk nekā tagad tiek darīts. Labi, es nemelošu, tik traki nav. Es kā bijušais Tu jau tūlīt es atpakaļ. uzskatu, ka es nenodarbojos ar sportu, bet, es kādu reizi nedēļā gan hokeju spēlēju, gan tā, bet, es uzskatu, ka es nenodarbojos. Labi, tad šajā ziņā esam nonākuši vienas lapas, un vēl viena lieta, kur mums noteikti varētu kopīgi saskaņot sākumā. Mēdījiem cenšamies arī tēmu pieteikt maksimāli pievilcīgi tieši, un tad šis jautājums, vai vidējais latvietis ir esens. Šeit mums jautājums veselības ministrijas pārstāvēji, cik šāds vārds, skutīgi sakot, ir pieklājīgs, nepieklājīgs, cik tas bieži tiek izmantos tieši veselības nozarē, jo vārnīcā tas ir normāls vārds, tam nav nekādas negatīvas nozīmes, tas apraksta fizisku personas stāvokli. Kā tas ir tāds ikdienas veselības nozarē, tas tiek piesaukts, vai tas tās nerauc tabu, un mums arī vajadzētu no tā izvairīties? Es teiktu, ka ierindot kādu cilvēku pēc viņa vizuālajām pazīmēm, neklājās īsti, vai ne? Jo tas tomēr arī kaut kādā veidā diskriminē, sakot, vienam varbūt ir matu trūkums uz galvas vai liekais svars, vai tieši pretēji, viņš varbūt ir pārlieku tievs pēc šādām pazīmēm. Protams, tas ir, es teiktu, tāds cilvēktiesība aspekts, un arī veselības nozarē par to gluži tā nerunā. Ja mēs runājam par cilvēkiem, kuriem ir, vai adipozitāte, jeb liekā svara pazīmes. Mēs tieši tā arī runājam par lieko svaru, lieko ķermeņa masu, lieko ķermeņa svaru un nesaucam cilvēkus par asniem. Nē, labāk tā arī nevajag darīt. Oļeg, kā ir ar tevi? Tu runājot par taviem, teiksim, audzēkņiem. Es jau ilgus gadus 18 izlases galvenais treneris, strādā tāpat vēl ar krietni jaunākiem hokejistiem un bērniem jauniešiem. Tu redzi gadu gaitā šīs izmaiņas, kāds tas jaunietis atnāk līdz tevīm, kāds viņš ir. Šeit jāpiekrīt, protams, veselības ministrijas pārstāvīgi, tas varbūt nav līdz galam korekti, jā, nesaukt vienu tur otru par resnoju, bet, kāds ir tas vidējais jaunietis nonāk tavās rokās? Es domāju, vismaz tajā līmenī, kur es domāju, tajā 18 izlases līmenī. Ja tā ir elite savā ziņā, jā? Tā tomēr jā, ir elite. Protams, var teikt, ka ir dažiem puišiem tas svars ir nedaudz vairāk nekā varbūt vajadzētu teikt, pat laikā daudzreiz tieši tajā laikā, īstenībā tajā vecumā vai nedaudz jaunākiem, ir tā, ka viņiem ir svara nepietiekamība, jo viņi pēc pubertātes tieši izstiepušies, jā, un tu redz, ka viņš tādēļ bieži vien ir varbūt pat kaut kur tāds, neteiksim, tizlāks, ja, bet viņš vienkārši vēl nav apradzis ar savu augumu, ar saviem kaut kādām jaunām tādām svara arī tiem datiem. Bet tā kopumā es neteiktu. Es domāju, ka plus mīnus ir kāds dušīgāks, ja, vai ar lieko svaru. Bērns ir kāds tāds, kas ne, un tāpat laikā tu apzinies to, ka, teiksim, es tagad trenējot 14-gadīgas, 13-gadīgas puikas, es apzinos to, ka daudzi tūlīt izaugs, un tad pēkšņi viņi vairs nebūs tajā kategorijā, varbūt, kur tas liekais svars. Jā, tieši tā. Rimanti, kā ir stirnu buka vidējais, teiksim tā, patērētājs, ja mēs varam teikt? Kā tas ir mainījies? Es jau piesakot, tev teicu, ka ilgus gadus tu jau organizēji šo tādu tautas seriālu, kas ir tiešām apsveicama lieta, bet kāds ir tas vidējais dalībnieks? Kā tas ir mainījies? Vidējais dalībnieks īpaši nav mainījies, viņš ir 35 plus. 35 plus, bet neskatoties uz to, trešā daļa mums ir tāda, kas ir vai pirms skolas vecuma bērni vai skolēni. 6000 dalībnieku mums gadā tomēr ir šajā vecumā līdz 18 gadiem. Tad, protams, ka lielākā daļa no viņiem pazūd. Un tad viņi mežā atgriežas 25, 30. Jau ar saviem sīkajiem un savām ģimenēm. Jūs cenšaties viņus noturēt tajā starposmā, kur viņi pazūd, vai īsti nē? Kādi tā jūsu pieeja? Mēs esam par to domājuši. Mums ir veikts pētījums, cik daudz no tiem, kas iepriekšējos gados ir skrējuši susuros vai skolu čempionāta distancē, cik no viņiem turpina. Jo tas ir relatīvi īs posms, viņi skrien tajā 25, 30, bet tā tiešām ir. Tas kopsavilkums mums ir izveidots, mēs viņu drīz publicēsim, bet lielākā daļa tas ir skaidrs, viņi pazūd. Sākot no līdz 16 gadiem. Jā, bet es sakiet, nav tā, ka tomēr, ja mēs skatāmies, ir kaut kāds sākums, ja, kur bērni arī ir kaut kur varbūt pat multisports, ja, kur mūsu vecāki mēģina pabīdīt tur šur, un pēc tam, piemēram, viņš izvēlēsies futbolu,
jā, nu viņam nav laiks uz to Stirnu Buku, tur ir sacensības katru nedēļas nogalu, un īstenībā es domāju, tā noturēšana visdrīzāk, tajā jau varbūt pat tik ļoti nav vajadzīga, jo tur slēdzās klāt kaut kādas vairākas lietas, man arī bērni gāja orientēšanās tur sākumā, jā, un pēc tam, kad viņiem jau tās izvēles kaut kam aiziet uz mūzikas, ko viņiem vienkārši nav laika, vienkārši nav laika tajās brīvdienās, jo, tomēr Stirnu Buks jau arī brīvdiena. Precīzi, Vaļiek, bet galvenais parādīt to, ka šāds aktīvs dzīvesveids ir foršs, viņš ir pieejams, viņš ir saprotams, un tad mēs ceram, ka viņi atgriezīsies tad, kad viņi varēs atgriezties. Tieši tajā 3-5. Jā, 25. Ar saviem mazajiem. Un es tieši to arī gribēju akcentēt, ka es sadzirdēju to īpaši pozitīvo lietu, ka viņi atgriežas un jau tas nozīmē, ka viņu izpratne un tā ideja ir iesakņojusies un vienkārši viņi paši vēlās to saviem bērniem arī dot tālāk. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi, ja mēs domājam par to, kā veicināt gan paudžu tādu, veselīgu dzīvesveidu pieeju, jo Stirnu Buks jau patiesībā tas jau nav tāds ļoti klasi, tā ir laba fiziska sagatavotība, protams, bet tā ir arī vēlme un interese labi pavadīt laiku kopā un veselīgi pavadīt laiku kopā, ārā aktivitātēs pavadīt kopā. Manuprāt, ka tas ir arī tas galvenais akcents. Sports ir viena lieta, tas ir ļoti labi, bet tas ir tiešām tikai viena daļa no tā, par ko mēs runājam attiecībā uz cilvēkiem ar neveselīgu dzīvesveidu. Precīzi, un tieši šādā skatījumā mēs sev vismazāk asociējam ar vieglētiku. Mēs neesam vieglēti, kur mūs grib tā kā struktūrāli piesiet pie kaut kā, mēs esam zem vieglētikas savienības. Jā, es domāju, ka mums ir daudz vairāk basketbolisti, hokejisti, orientieristi, ritimbraucēji, MTB. Aktīvi, veselīgi atpūta. Jā, tas nenozīmē to, ka visi viņi skrien ikdienā, katram ir savs sporta veids, bet viņi to nedēļas nogali izvēlās pavadīt foršā vidē, foršā komunā, svaigā gaisā, savu veidu. Tusiņš plus aktivitāte. Jā, šeit ir tāds teiciens, lai sāktu risināt problēmu, ir jāapzinās, vai tā ir. Un šeit es vēlreiz atkārtošu to mūsu raidījumu pieteikto tēmu, vai vidējais latvietis ir fiziski mazaktīva persona ar lieko svaru. Un šeit mums noteikti Veselības ministrijas sniegtie dati, tas, kas man ir redzami, viņi pēdējos gados tā kā piesauc šo. Vai mēs varētu šeit nedaudz paskaidrot un piekrist pie galda, vai tā tiešām ir valstiska problēma, vai dati to apliecina? Jā, īsā atbild būtu, ka jā, bet tomēr ir jāņem vērā, ja mēs salīdzinām arī Latvijas datus ar tādu vidējo Eiropas statistiku, jā, mēs esam mazliet vairāk ar lieko svaru nekā vidējais Eiropas iedzīvotājs. Jā, mēs pieaugušo vidū tikai ap 30% esam tie, kas sasniedz Pasaules veselības organizāciju šo te ieteicamo ārā aktivitāšu minimumu. Jā, mums šī ir problēma, šī ir tāda neparvelti, tiek runāts, ka liekais svars ir tāda savā ziņā mūsdienu pandēmija, kas pārņem, arī Latviju, arī īpaši Latviju. Un tas, kas parādījies ir, ja statistiski skatās pēc gadiem, tad, protams, Covid laiks, šī te ierobežotā vide un darbs un mācības gadžetos un dažādās citās viedierīcēs ir veicinājis šo te mazkustīgumu, ir veicinājis arī liekā svara parādīšanos un tādi ir dati, to viņi parāda. Kādi vispār ir tie kritēriji, kurus mēs varam, teiksim tā, ņemt vērā un teikt, ka tam cilvēkam ir liekais svars? Kāds ir tas kritērijs konkrētais? Kritērijs ir ķermeņa masas indeks, kas tiek mērīts, un ja mēs runājam par tādu precīzi, kurā brīdī mēs sakam, kad ir liekais svars, tad ķermeņa masas indeks robežās starp 25 līdz 29,99, ir rādītājs, kas liecina par lieko svaru, un aptaukošanās jau ir tad, kad ķermeņa masas indeks ir virs 30 kg uz kvadrātmetru. Šeit es varu paskaidrot, tā formula bija, ka mēs ņemam savu svaru un izdalām ar augumu kvadrātā. Tā nedaudz nepieciešams kalkulators, bet tā vienkāršā problēma. Bet ļoti vienkārši ir aprēķināt, tad citiem vārdiem sakot, ja mums ķermeņa masas indeks ir zem 25, tad liekais svars uz mums neatiecas. Jūs to arī nosaucat par pandēmiju un kopumā. Šeit mums arī noteikti interesētu. Tā ir savā ziņā sporta problēma, fizisko aktivitāšu problēma. Cik augsta
problēma prioritāri tā ir veselības ministrijā, jo mēs apzināmies, mums ir nopietnas slimības, mums ir slimnīcu finansējums, pārējās lietas, cik daudz veselības ministrijā šī ir 1., 5., 10. prioritāte. Es domāju, ka tā ir top 3 prioritāte šobrīd ne par velti, tāpēc arī veselības ministrija ilgi strādāja un faktiski finalizēja arī liekās svara mazināšanas plānu. Ministrs kabinets apstiprināja oktobrī. Un mēs apzināmies, ka tā nebūtu plāna apstiprināšana vispār pēc savas būtības nav problēmas risinājums. Tā ir tāda ceļa karte, ko mēs saskatām. Pirmkārt, problēmu identificējam un ko mēs vēlamies sasniegt. Tāpēc īsa atbildi, jā, tā ir viena no top 3 prioritātēm, jo pareizi jūs sakat par to, ka, ja mēs nerisināsim šodien un maksimāli veselīgu dzīvesveidu nemēģināsim attīstīt visās iespējamās skola, ģimene, darba vide, darba vieta un tādu tā saucamā veselība visās politikās, ja nemēģināsim ieviest, jā, mums būs vēl grūtāk cīnīties gan ar sirds asinsvadu slimībām, endokrīnām slimībām, visām tām, kas ir neinfekciozās slimības, tā saucamās, jā. Šajā jautājumā es arī piedāvāšu mums uzklausīt jau pieteiktā mūsu viedokļa sniedzēja Valda Valtera viedokļi. Viņš arī tieši izteicās par to, kā viņš redzējis situāciju ministrijā iepriekš un kā tā attīstas šobrīd. Principā jāsāk pilnīgi no citas puses tagad. Mēs skatāmies veselības rādītājs vispār valstī. Veselības rādītāji katastrofāli krīt. Mums veselības budžetā ir 3 krāsas. Ja, tad sarkanā slimie, oranžā ir tie, kas tuvu slimošanai, un zaļā zona, kas ir vesela. Gadiem ilgi zaļā zonā neviens naudu nedod, domāju, ka tā zaļā zona kāda ir, tāda būs. Bet viņa viena daļa pārceļās uz oranžo un oranžo sarkano. Tad mēs tikai ko darām? Mēs darām tikai apkalpojumu sarkano un daļai arī oranžo. Zaļai vispār ne. Tad, ja mēs to zaļo zonu vairāk aizpildīt, mazāk būtu sarkano, mazāk būtu oranžo. Par to nevienam līdz šim domas nebija. Un te ir tas ir ļoti daudz faktoru, tā skaitā fiziskās aktivitātes. Kaut vai valstī viena no lietām būtu, kaut vai paņemiet bērniem un studentiem, attaisnot izdevumu. Attaisnot izdevumu ir tā, licencētā klubā, ja tu esi tur nopircis kaut kādu, teiksim, par naudu piedalīšanos, valsts tev to atmaksā. Tur 200-300 eiro studentam gadā vai bērnam. Tas jau vien stimulēt viņiem, tad pa brīvu, tad es varu iet un tā, man nauda atļauj un to darīt. Nedara tu. Valstī nav interesi par to, jo tāpēc, kad viņiem vieglāk ir iedot veselībai 300 miljonus, 500 miljonus, un vēl tik grūži un grūži, visādās slimnīcās visas, bet neviens nedomā par to pusi. Mums bērni mazāk, bet slimo, mums tik maz bērni dzimst. Un ja būs tie 20%, kas darbojās un 70 nebrīdus, mums visu laiku tā slimo daļa vien piepildīsies un piepildīsies. Valds Valters, laikam šeit pietiekam tādu labu tēmu paceļ. Nokomentējam šo visu varbūt arī šeit studijā. Ja drīkst, es sākšu. Droši. Jo Valdis ir viens no tiem dalībniekiem, kas strādāja pie liekās svara mazināšanas plāna. Tas ir pirmām kārtām. Tāpēc mazliet izbrīna, ka viņš par to nerunā, lai gan šis te pamatprincips, kā Luksuforu princips, ka ir tie, kuriem ir jāveicina un kuriem vēl nav problēmas, bet kuriem ir jāstimulē maksimāli aktīvs dzīvesveids. Tas ir šis zaļais, dzeltenais ir tie, kuriem jau ir liekais svars, un, protams, sarkanais ir tas, kuriem tiešām ir vislielākais nepieciešams šobrīd finansējums, tāpēc, ka ir jācīnās ar smagām sekām, kuriem ir dažādas jau veselības problēmas. Bet, ja mēs runājam par šo te finansējumu, es gluži tā negribētu piekrist Valdim, ka jā, varbūt vēsturiski tā arī ir bijis, bet, manuprāt, mēs šobrīd diezgan veiksmīgi ejam uz priekšu arī ar Eiropas sociālā fonda atbalstītām aktivitātēm, un tāpēc to iezīmē arī tas plāns, kā mēs varam gan padomāt par šo te valdu priekšlikumu, kā apmaksāt, iespējams radīt atraktīvu pieeju, lai šo te sporta aktivitātes kaut kādā veidā
padarīt nesāpīgs. Iedomājieties, viena daudzbērnu ģimeni, kurai ir 3 bērni, kurai visi vēlās kaut kur nodarboties, un tas taču maksā, vai ne? Bet tas ir tikai viens no risinājumiem. Es domāju, ka tur ir jāsāk arī gan ar pirmsskolu, gan ar skolu, gan ar aktivitātēm. Piemēram, šobrīd ir, man liekas, ļoti liels problēma jautājums par to, ko mēs darām ar sporta atbrīvojumiem sporta stundās. Tā arī noteikti ir tēma, jā, arī kāda veidojas šī attieksme sporta pārējo. Man tikai žēl secināt, ka mēs savā ziņā aizējam rutīnā, ka mums katra raidījuma beigās mēs secinām, ja būtu vairāk naudas, būtu labāk. Un arī šeit mēs, ja valstī būtu vairāk naudas, būtu labāk. Nē, bet mums šobrīd, es domāju, ar to naudas, to pieejamo naudas resursu, kas mums ir arī labi plāni, ko mēs gribam izdarīt. Oļa, Grimante, te gribu jūsu tādu profesionālu domzīmu arī tautas viedokli reizē dzirdēt par visu līdz šim jau dzirdēto, gan te no Veselības ministrijas, gan dzirdējām jau Valdu Valteru teikties, kā jūs to visu skatāties? Cik gan tāda profesionālais viedoklis, gan arī savā ziņā tautas viedoklis, kā jūs to skatāties, kā Latvijas iedzīvotājs? Es tā saprotu to lielo bildi tā, mūsu mežā ir viss kārtībā, vai ne? Tie, kas aktīvi, viņi aktīvi sporto, un viņi ir aktīvāki, viņi vairāk kustās, un tāpēc tā sajūta, ka tas burbulis aug. Vairāk dalībnieku maratonā, vairāk dalībnieku stirnbukā, bet lielais vairākums Latvijā ir neaktīvi. Un mēs viņus neredzam, nedzirdam, un viņi dzīvo kaut kādā, es nezinu, kādā tur luksaforā, bet viņi nav sasniedzami. Un tas, kas šobrīd ir, droši vien, ka tas gan nav Veselības ministrijas jautājums, bet IZM jautājums. Mums ir sporta budžets, kur viss ir perfekti, skaidrs, saprotams, cik perfekti, es nezinu, pa sporta skolu sistēmu, par interešu izglītību. Bet tur ir vismaz kaut kāda skaidrība. Tik un tik miljoni aiziet skolotājiem turpmākajos 3 gados. Nekas nemainīsies, bet sūdīgāk nebūs. Skaidrs. Tas, kas ir skaidrs, federācijām kaut kas atlec. Kas ir tam luksaforam, kas nav tajā, un ne jau tikai bērniem vajag tos attaisnojošos izdevumus. Kāpēc ne pieaug? Tieši tā. Ja fāterim ir 3 dēli jāaizved uz stirnbuku maču, skaidrs, degviela, dalības maksas, viss kaut ko maksā. Tieši tā, tās ir izmaksas, kāpēc viņas nevar iekļaut attaisnojamajos izdevumos valstiski. Līdzīgi, kāpēc man pa zālēm ir tikai jāpieprasa sēdēsā tur. Jāievada čeki. Es domāju, ka acīm redzamā lieta, ko patiesībā laikam jau izdarīt, nemaz nav tik sarežģīti. Tas ir tas, ko dara, vai ne? Es teiktu, ka šo grupu, kas nav nekur, tā ir tā lielā masa, kas nedara neko. Mēs viņu esam vispār pazaudējuši, mēs par viņu nerunājam. Uz radara, principā. Viņi nav uz mūsu radara, un tas ir tas spēlākais jēdziens, ko neviens nesaprot, kas tas tāds ir. LE tautas sports, vai kas tas tāds ir? Jo es gribētu teikt, ka mēs šeit visi pie galda sēdošies, gribu domāt, ka mēs dzīvojam tā sauktajā sporta burbulī. Mēs atveram Facebooku, ja mums lec ārā tikai sports, tā 80%, vai ne? Vai tur, nezinu, atveram tur vēl kaut ko atkal. Mēs redzam aktīvus sportistus, viens skrien stirnbukā, viens piedalās maratonā, viens alpos pa kalniem staigā, vai ne? 3. spēlē basīt, 4. hokeja, 5. tur vēl kaut ko, ja? Bet tas burbulis, kas ir ārpus tā sporta burbuļa, viņš ir vēl lielāks, vai ne? Un tas ir tas, ko tu saki. Viņi ir neredzami, viņi ir nesasniedzami tādā mūsu burbulī, bet tas burbulis ir pat varbūt lielāks nekā tas sporta burbulis. Un paliek smagāks. Precīzi. Oļeg, es jūtu, ka tev ir ko teikt. Man īstenībā daudz ko teikt. Es domāju, no kuras puses jau nepietiks laika, es jūtu, bet mēģinu. Domāju, no kuras puses sāk, ko ielikt šajā tieši runā un ko nē. Man jau liekas, ka tagad aizskarsim tādu lietu kā infrastruktūra. Jā, un ar infrastruktūru es nedomāju tikai iekštelpas, es domāju arī ārtelpas. Un lai arī forši, ka ir stirnbuks, un viņš notiek ārā, teiksim tā, un noteikti tiek atrastas paši veidot trases un tā tālāk. Bet ziniet, kā es katru 2. nedēļu braucu uz Somiju. Jā. Un ja mēs tā paskatāmies arī, mēs paskatāmies mūsu jebkuru infrastruktūru, kāda ir tāda lielā mērā iekšēja infrastruktūra. Tagad piemēram, jā, pat bet tagad, piemēram, vecāks atved savu bērnu uz nodarbību. Tā nodarbība ir stundu, varbūt tur vēl dušiņu, varbūt vēl vairāk un tā tālāk. Un kas notiek? Mums bieži vien vecāks sēž koridorī, kafejnīcā, viņš vienkārši sēž un gaida, kad bērnam beigsies nodarbība. No vienas puses, ja, droši vien jau viņš varētu iziet un tur pa ielu iet kaut kur, ja, un staigāt, kas būtu arī īstenībā apsveicam, ja, par to vispār padomāt. Vienkārši, kad nevis tu sēdi datorā vai kur.
Jā, tā ir viena lieta. Bet šis vecāks ir nostrādājis tagad vienu dienu, jā, tagad viņš ir atbraucis, aizvedis savu bērnu 1, 2 vai 3. Reāli skaidrs, ka tas būs visdrīzāk līdz 8, 9 vakarā beigās. Jā, nerunājot par to, kāda tam bērnam noslodz, bet pat to vecāku. Jā. Un tā izpratni par to, ka īstenībā taču es varēju varbūt iziet ārā, es varu izdarīt to vai šito. Un tad es runāju par to Somiju, ja? Un es tagad, es pieminēšu to hokeju, jo tur gan viss apkārt ir, tu aizbrauc uz tādu hokeju bāzi, un tur apkārt ir gan futbols, gan basiens, gan viss kopā. Un tad tur ir vienkārši, un pārsvarā tās bāzes visas ir pie mežiņa, ja? Un tur ir tādi celiņi sataisīti, tur cilvēki ir, ka biesi, ja? Tie vecāki, es šaubos, ka viņi īpaši daudz no viņiem treniņu skatās, ja? Viņi vienkārši paņem nūjas, viņi paņem sporta tērpu, un viņi iet un staigā, ja? Un tā ir tāda bišķi izpratne par to. Mūsu vecāki varbūt tajā brīdī atpūšās pēc viņu domām. Viņi atpūšās pie telefona vai pie datora, un tā ir darbs rītdienai vai vienalga ko. Ja? Un tā ir tāda viena lieta par to mūsu tādu domāšanu. Ja, es tev noteikti ļaušu paturpināt. Vienkārši šeit lieliski iedarētos mums arī Raimonda Bergmaņa viedoklis arī tieši par šo nedaudz sabiedrības attieksmi un laika un līdzekļu trūkumu tādā ikdienā. Ikdienas solis, tā situācija tautsaimniecībā un ekonomikā ir tā, kas neļauj tam cilvēkam varbūt veltīt pietiekoši daudz laika, lai viņš varētu parūpēties par savu veselību un fizisko kondīciju. Un par to bērnu vajadzētu domāt. Un, tas būtu tas galvenais, bet tas nav viegli, jo es pats par sevi un šobrīd nepriecājos par savu fizisko kondīcija, kas man, zināmā mērā, šim darbam, ko es šobrīd jau būšu 12 gadus veicis, ir atstājis pietiekami negatīvu nospiedumu uz manu veselību. Viņš arī kā bijušais sportists apzinās, kur viņš ir, un es arī apzinos kā bijušais sportists, kur es esmu, un tāpēc es arī uzskatu, ka es neko nedaru, lai gan, protams, es tur skraidu kaut kur, nezinu, uz ledus ar bērniem, šeit tad rāda vingrinājumus un tā tālāk, bet es to neuzskatu par savu, tādu attīstībā lietu. Ziniet, un tā ir, viena lieta, tā tad ir infrastruktūra, kas mums globāli trūkst, un mēs pat nevaram šiem cilvēkiem, šim sarkanajam luksuforam, vai kas mēs viņiem pat īsti nevaram pateikt, klausies, reku, tu tur ej, tu varēsi iet pa to, nezinu, vieglatlētikas celiņu, jo, noteikti viņš būs aizņemts pārsvarā, ja? Vai tu tur ej, reku, mešs ir, ja, tev blakus. Viņš saka, kur? Tur, pie 30 km robežas, ja, apmēram. Ja, un te mēs runājam arī te pašā, es teiksim, kā Mārupas novada, ja, deputāts, mums tur ir īstenībā meži, ja? Tur ir Rīgas meži vai Latvijas meži, ja? Nav daudz meži ar vienkārši taciņu vai aplīti, kas ir 2-3 metru varbūt platumā, ja? Es vienkārši tik daudz dzīvoju Skandināvijā, apskaužam, ja? Bet mums tas nav. Un tā ir tā kā, ņemsim, kas tas krieviskais vārds atmaska, ja? Mēs jau vienmēr varam atrast attaisnojums, mēs vienmēr varam atrast, protams, bet, tas ir diezgan svarīgi, tomēr. Tas ir diezgan svarīgi. Protams, es saku, es varu iziet ārā un apiet aplīt. Tā ir viena lieta. Bet, es nezinu, mēs varbūt pēc citas tēmas pieliksim šito klādi, bet es ļoti daudz arī domāju par to, tiešām, ko Bergmans teica, ja, ka tas, kas mums ir, cik daudz cilvēki strādā, līdz cikiem viņi strādā, ja, un tad, ko viņi taisās darīt tā, vai viņi taisās pavadīt laiku ar ģimeni, ja, vai viņi varbūt taisās laiku veltīt sev. Un tad droši vien mēs tā baigi varam salīdzināt šito visu, ja mēs tā kā runājam par to sev, par bērniem, ir skaidrs, ka mēs tiem bērniem, mēs viņus vadājam, tur valkam viņus visu, vadājam, ja, transports mums gan labs ir īstenībā, varbūt pat Rīgā, ja, bet, mēs vienalga viņus vadājam, ja, un tad pa korķiem tur sēžam un tā. Tā ir viena lieta. Bet otra lieta, bišķi man gribējās to salīdzināt ar lidmašīnu, ja, ko tur stāst, tā kā izkrīt, tas uzliec sākumā sev, ja. Un labi, tas ir tas, ko mēs esam aizmirsuši. Mēs aizmirstam par sevi, jo patiesībā jau tas bērns negribētu, lai viņa sencīts nomirst, ja? Stipri ātrāk nekā tam vajadzētu būt. Ja? Jo, nesagaidīs mazbērnus, vai ne? Starp citu, jā, arī. Tā kā, tā ir droši vien tā no sporta puses. Es ļaušu jums paturpināt ar jautājumiem, tāpēc, ka es tūlīt aizņemšu visu ēteru ar pārējām lietām. Tā kā, mēs bišķi droši vien atgriezīsimies pēc tam pie bērniem kaut kādā brīdī, un tur man arī ir, teiksim, savs viedoklis un tā tālāk.
Oļegs aizskāra ļoti svarīgu tēmu, jo mēs visi zinām, kas ir lielākais bezmaksas stadions Latvijā. Elementāri. Valsts akciju sabiedrība Latvijas valsts meži. Ja valsts akciju sabiedrībai būtu pienākums katrā pašvaldībā uztaisīt pastaigu tāku tīklu, kur var izmantot mānus. Es zinu, kamēr tur valdē ir orientieris, bet gan jau nāks jauna valde un pamatnostādnes mainīsies. Tas ir jāpiespiež izdarīt katrā pašvaldībā un ne tikai lielajās pilsētās, bet tas pats Engūra, nezinu, Kandava, Jaunpils. Man patīk tas, ko Oļegs teica, un tas, ko arī Rolands pirms tam minēja, ka mēs šeit pie šī galda runājam katru mēnesi par kaut kādu lielo tēmu un beigās secinam, ja naudas būtu vairāk, dzīve var būt labāka. Šī bija tā reize, kad būtībā Oļegs iedeva bezmaksas, teiksim tā, lietu, kas ir jāizdara un visiem būs labāk, vai ne? Jā, es pilnīgi piekrītu, ka sportam visticamāk trūkst atbilstošas infrastruktūras un droši vien ar skaudību varam skatīties uz Skandināvijas vai uz kādas citas valsts pieredzi un arī uz laikapstākļiem. Labi, ne Skandināvijas, bet jau uz dienvidiem mēs raugamies, tad tur arī citi laikapstākļi, ko droši vien tādi mazāk bērni vecāki vienmēr saka, jā, bet mums vajag tur trenēties iekštelpās, mums tur ir augsts, labs, slidens un tā tālāk. Es domāju, ka mēs ļoti daudz ko varam darīt arī bez infrastruktūras, sākot jau ar bērnu skolas vidi. Atgriežoties pie paša sākuma par to, kas tika minēts, ka bērni nāk līdzi vecākiem skriet stirnubuku, un pēc tam viņi atgriežas jau ar saviem bērniem, bet tā ir tikai daļa. Liela daļa neskrien stirnubuku, bet visi bērni iet skolā. Visi iet skolā. Un manuprāt, ka ja mēs parūpētos un prastu iemācīt, ka visi starpbrīži var būt aktīvi, pēcstundu laiks, pagarinātās grupas var būt aktīvas un būt tā metode skolotāja rokās, kādā veidā padarīt šīs te veselīgas aktivitātes atraktīvas. Es domāju, ka tā vēlme būt aktīviem varbūt un mazliet mazāk sēdēt tajos gadžetos vai dīvānos vai nedarīt neko, iziet tajā bezmaksas ārā aktivitātēm mežā, pieaugotiem bērniem kā vecākiem, kuri atved savus bērnus uz treniņu, arī varbūt mudināt iziet to aplīti pa pilsētu, gaismiņas apskatīties vai pa mežmalu pastaigāt, nevis sēdēt tajā telefonā vai datorā. Es saku, mēs labāk šito vēlāk aizskatām. Es gribētu paklausīties Valdu Valteru, jo es tur daudz ko varētu pateikt, to, ko jūs runājat, arī Skandināviju salīdzināt un reālo situāciju pie mums pateikt, kā te mums īsti ir te skolā. Ja kādreiz padomu laikā mēs visi gājām ārā, ļoti daudz, teiksim, darbojamies pagalmos, sporta laukumos, tagad tas ir viss noņemts, pagalmos stāv mašīnas, stadioni tikai pa naudu var iet iekšā, kaut kāda sporta laukuma arī nav organizēta, tur cilvēki dara, ko viņi grib, kaut kur tā kā ir ASK bijušais stadions, kur ir tas sporta laukums uztaisīts. Tur nekāda, galvenais nav organizētība, un sporta būvs, principā Rīgā, tā ir lielākā problēma, kur tos bērns nav kur vest. Bet infrastruktūra jau ir. Nav nekādas infrastruktūras. Āra infrastruktūra kaut kāda ir, iekšā infrastruktūra vispār nav. Jā, mums galīgi Rīgā ir problēmas ar to, kur bērniem vispār, kur bērni var iet un trenēties, jo sporta skolas iet iekšā skolas zālēs, līdz ar to skolas zālēs iet arī amatieri un principā vietas ir maz. Ja infrastruktūra būtu daudz pieejamāka, es domāju, arī vairāk bērnu to darīt. Jā. Valdis slavina padomu laikus, mēs dzirdam, jā? Viņš slavina padomu laikus, jā, viņš gan pateica, ka mēs gājām ārā un darījām visu kaut ko un tā tālāk, un te viņš runā par organizētību. Es nevaru iedomāties, ka tagad es savākšos no sētām ar ceļiem, man kāds organizētas. Man viens nav organizējis, nekad mēs atnācām 10 un sākām maut hoķi, pienāca vēl 3, es nezinu, draugājām tālāk. Tā ir viena lieta. Otra lieta, ja mēs salīdzinām padomu laikus, tajā laikā Rīgā bija vairāk iedzīvotāji nekā tagad. Un hokeja halas bija 2, slēgtās halas bija daudz mazāk un tā tālāk. Tā kā
Man liekas, ka tas tā, tur varētu vēl pastrīdēties. Jā, skaidrs, ka padomu laikos vienkārši bija 2 televīzijas kanāli, kur bija jāpārslēdz ar roku, jā, un bija 2 raidījumi bērniem pa dienu, un pārējais bija tur viss pārējais. Nu, tad uz tiem 2 mēs atskrējām mājās, jā, un pēc tam mēs skrējām ārā, jo īsti tad savādāk ko darīt nebija. Bet, nu, tā ir tāda, man ļoti nepatīk to vēsturi teikt, ka mūsu laikos bija tā, un tagad ir tā. Nu, ja mūsu laikos būtu tādi datori kā tagad, vai tādi gadžeti, šaubos, ka mēs tur arī iet paigārā ņemtos, ja. Bet runājot, atgriežoties atpakaļ nu, pie bērniem. Pirmkārt, nu, es uzreiz par to runājot, par tiem starpbrīžiem, ja, 5 minūšu starpbrīdī tu vari, tur neko nav, tu no klases uz klasu pārēji. Starpbrīži pie mums ir 5 minūtes skolā, pie tam daudzas skolas ir ciet, tu nemaz nedrīkst iziet ārā, ja? Mani bērni, kad mācījās Somijā, pēc 2 minūtēm, starpbrīdis bija, man liekas, 20-30 minūtes, pēc 2, nu, tas bija ok, pirms skola, nu, tas bija tas sākuma skolas posms, ja? Tur bija 3 minūtes, viņš dzina ārā, pēc 2 minūtēm viņam bija jābūt ārā, visa skola bija tukša, vienkārši 3 minūtes, man liekas, visa skola tukša, visi saģērbšies, visi ir ārā, 20 minūtes noskraidījās, nāk atpakaļ, un tā fantastiski rādītāji matemātikā un visās pārējās lietās, ja? Tā ir viena lieta. Par to, kas ir saistās ar pēcskolas programmām, nu, mums būsim godīgi, visi bērni, man liekas, sporto vai kaut ko dara. Es nevaru iet, nu, tā kā, nu, varbūt ir kāds pagarinātajās grupās kaut kas bišķiņ, bet principā, milzīgs apjoms bērnu sporto. Cipari rāda pretējo. Milzīgs apjoms bērnu. Nu, labi, varbūt līdz kuram vecumam mēs paskaitām bērnus. Ja? Pēc tam, kad sākās vidusskola, kad cilvēkam tur mājas darbi jāpild un viņš nevar tikt ārā vai tehnikumos, ja, kur dažreiz tev līdz 11. vakarā ir jāpild un nav arī brīvdienas principā, nu, brīvlaik tiem tehnikumu bērniem. Ja? Tā ir viena, bet mēs, man liekas, bišķi aizmirstam vienu citu lietu. Ja ir šis garais starpbrīdis, nu, es vienkārši dzīvoju pie Mārupes ģimnāzijas, ja, un tur ir tāds ceļš. Viens ceļš ir uz Heisburgeru, viens ceļš ir uz LV veikaliņu, kur ir bulciņas, un tagad tur vēl pāris veikali atvērsies, tūlītās vēl būs, ja, un tad ir kafēnīts. Un kas tiek pirkts? Tātad, nu, viens ir burgeri, otrs ir nejautras bērns, viņš jau tāpat kā celtnieks, ja, kas pa dienu, nu, vai darbinieki daudz, tu redz veikalos, celtnieks ienāca, viņš savācis ir sev pāris sviestmais, pāris vēl kaut ko, un bērns dara tieši to pašu, nu sviestmais viņš paņem bulciņu. Viņš paņem bulciņu, vienu, otru, un te viņš iet atpakaļ. Tā viņš ir paēdis pusdienas, ja, kuras vecāki iespējams viņam iedeva naudu, tā viņš ir paēdis pusdienas. Ja. Nu, vecāki, acīm redzot, nepaskatījās, ka viņš bija elvīti un ēd pusdienas, ja, vai arī paskatījās, bet, nu, lai puika apēd vai meiteni, lai viņi apēd to bulciņu. Augošam organismam. Tur, nu, kā saka, izstrādāsies. Tā ir viena lieta, kas ir bērniem. Otra lieta, skolotāji tur, lai varētu darīt. Ziniet, kā es apzinos to, ka 30 bērni klasē un viens skolotājs, tas nav viegli. Jā. Nu, varbūt 10 no viņiem sēž tajā brīdī ar zīmi, jā, tajos telefonos, jā, un jūs runājat jau par to, ka tās atļaus sportot, nesportot. Bet es gribu saukt to te cēlo frāzi, ko es vienmēr visiem stāstu. Jūs man pastāstiet tagad skolas sporta jēga. Tāda, nu, 12 klases tu mācies skolā. Jā. Ja tu tagad pasties latviešu valodu, latviešu valodas uzdevums tātad ir iemācīt lasīt burtus, tur matemātikas uzdevums, ir iemācīt skaitīt, bla, bla, bla. Nu, tā kā, nu, kurš labāk, kurš vakāk tiek, pastāstiet man par sporta uzdevumu. Ko tieši iemāca sportā 12 gados? Es jums varu pateikt atklāt, Latvijas izlase U18. Es palūdzu čaļiem, es saku, uztaisiet man kūleni uz priekšu. 10% uztaisīja pareizi. Uztaisiet, nu, labi, 20. Tāpēc, ka daļa no viņiem bija manā komandā, un es viņiem to jau biju devis. Ja? Uztaisiet kūleni atpakaļ. 5% no Latvijas U18 izlases māk uztaisīt kūleni atpakaļ pareizi. Nākamais. Skriešana. Paņemat jebkuru klasi, kurš skrien, varbūt tikai tas, kas vieglatlētikā trenējās. Neviens nemāk skriet. Neviens. Pietupieni. Latvijas U18 izlases, nu labi, uz 18 jau ir ok. Atnāk uz 30 labākie Latvijas čaļi tie ir. Pietupjās pareizi, nepietupjās visi, tā kā noteikti nepietupjās visi. Un kaut kādu 16 gadu man bumbiņas mešanu es pieņemu.
Tad kādi ir uzdevumi sportā skolā? Nolikt normatīvu, noskriet 100 metrus vai noskriet 200 metrus vai vēl kaut ko. Kas tieši tiek mācīts skolā, tieši sportā? Un tā, ka tev nekas netiek mācīts, bet tiek prasīts kaut kas, par ko tev jānoliek atzīme, tad kā tu vari iemīlēt sportu tur to? Nu tā, izstāstiet man, kas tieši tiek iemācīts sportā? Es apzinos, ka skolotājiem ir grūti un bla, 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 bet goda vārds, es paņemu vieglatlētikas treneri uz Latvijas, uz savu komandu. Jā, es viņus paņemu, vieglatlētikas treneri 20 minūtēs iemāc, viņi skrien savādāk, reāli. Viņi skrien, es viņiem nofilmēju, reklā tu skrēji pirms tam, un pēc 20 minūtēm tu skrien savādāk. Mēģini to atcerēties, kā tev māca, ko tev iemācīja vienkārši. Un tad rodās problēmas, kad es skrēju varbūt uz autobusu pēkšņi, sarauju muguru vai vēl kaut kas, jā, un tā tālāk. Un beigās tas sports bez mazēm viņš tā kā, Jā, bet mums šeit arī tomēr sporta skolotājiem ir daudz pozitīvie piemēri. Mēs arī uzklausījām vairākus viedokļus, kas minēja, ka skolas gados paliek, varbūt sava ziņa nepatika pret sportu un ka atkarīgi un ir daudzi piemēri, kur tieši to iemīl. Bet tu piesauc, jā, ka tas rada sekas un tas rada sekas, godīgi sakot, arī pavisam citā nozarē, Latvijas aizsardzības nozarē. Un šeit mēs arī ļoti labprāt uzklausījām Bergmaņa kunga viedokli un zināšanas par to, kā šī sabiedrības fiziskā veselība atstāja iespaidu uz bruņoto spēku rekrutāciju. Un gan veselība, gan fiziskā sagatavotība ir viens no lielākajiem izaicinājumiem, jo sevišķi šobrīd arī ar valsts aizsardzības dienestu cilvēkiem, un mēs bijām ar sporta apakškomisiju, Saeimas sporta apakškomisija bija Ādažu bāzē, un tika iepazīstināti arī jau statistikas datiem un rezultātiem. Skaidrs, ka viņi ar vien vairāk uzkrāsies un droši vien varēs vairāk saprast, bet ir viena lieta, kas man liekas jau pat drusku grūti izprotam, jo šie lielākā daļa šobrīd no visiem šiem iesaukumiem, kas ir bijuši valsts aizsardzības dienestā, ir brīvprātīgi, tad motivēti cilvēki. Un arī viņiem viņi ir izgājuši pietiekoši lielu sietu arī cauri gan veselības pārbaudēm, gan arī šiem fiziskajiem. Un neskatoties uz to, ka viņi ir brīvprātīgi, motivēti, gājuši visiem sietiem cauri, tad vienalga tas līmenis, kurā tad viņi iestājās un sāk, ir salīdzinoši zems. Un ir ļoti grūti tad arī šo pamatapmācības kursu veikt un arī turpmāk dienestu pienākumos, jo pietiekoši liela slodze, tā tiešām ir milzīga slodze bruņotajos spēkos. Šeit arī uzklausām viedokli no visam citas nozares, un mēs, kurīs kaut arī vairāk jau pārklājamies arī ar izglītības nozari. Šeit varbūt jautājums jums, Līgā. Cik šīs nozares ir pārklājas un ministrijas sadarbojas savā starpā, jo godīgi sakot, mēs runājam par vienu un to pašu problēmu no dažādiem aspektiem. Kāda ir tā ikdienas komunikācija cīnoties ar vienu un to pašu problēmu? Es domāju, ka nozares sadarbojās, un arī tas pamatprincips, ko mēs mēģinam ieviest un nepārtraukt arī atgādināt par veselību visās politikās. Nerad tiek runāts par to, ka ir nepieciešams atjaunāt veselības mācību. Šobrīd tā ir horizontāli sadalīta, tā izskaitā arī sports un veselība, ja nemaldos saucās tas priekšmets sociālajās zinībās un tā tālāk. Ar mērķi panākt šo. Vai mēs to sasniedzam? Tas droši vien ir cits diskusijas jautājums. Bet, ja mēs runājam par šo sadarbību, arī šobrīd mēs cieši sadarbojamies ar izglītības speciālistiem, ar sporta skolotājiem un ģimenes ārstiem, lai kopīgi novienotos uz vienas lapas, kas tad ir tie kritēriji, kad bērni diezgan masveidā tiek atbrīvot no sporta stundām. Un pagājušajā nedēļā mums tieši bija arī diskusija ar gan izglītības ministrijas pārstāvjiem, gan arī ģimenes ārstiem par to, ka bieži vien arī tieši tie ir vecāki, kuri pēc bērna slimošanas aiziet pie ģimenes ārsta un saka, atbrīvojiet viņu man no sporta. Atbrīvojiet man uz mēnesi, lai viņš neiet, vai kādi citi iemesli. Un tā tam nevajadzētu būt. Tas mērķis ir panākt, ka tas ārsts tomēr pēc šī bērna slimošanas iedod to rekomendāciju, ka viņš var staigāt
Viņš var, kamēr citi bērni iespējams paaugstināts slodzes apstākļos dara kaut ko, viņš var staigāt apkārt stadionam, viņš var noiet 10 000 soļus, piemēram. Viņš var darīt kaut ko vieglu, iespējams, ja bērnam ir bijusi kāda nopietnāka slimība, viņam ir vajadzīgs saudzīgāks režīms, bet tas nenozīmē nenākt uz sporta stundu, tas nozīmē uzvilkt sporta tērpu un iespējams darīt kaut ko vieglu. Un tā ir tāda ārkārtīgi liela šobrīd doma sadursmē, ka sporta skolotāji tieši tā, kā jūs sakat, man ir 30 bērni, man vēl būs jānodarbojās ar šo te vienu atsevišķi, mēs to nespējam, mēs mēģinām salāgot šīs te intereses. Tas ir izaicinājums, bet mēs esam neatlaidīgi. Es šeit varbūt atļaušos ar pavisam īsu personisko pieredzi padalīties, ka bērnībā es arī saņēmu gada atbrīvojumu no ārsta zīmes ļoti slikto ceļgalu dēļ, un man tika noteikts, lai šīs fiziskās aktivitātes ierobežot. Man sporta stundās neļāva piedalīties, es atceros, pirmie reizi aizgāju, un man neļāva piedalīties sporta stundās, pateicu, labi, neko, es aizgāju spēlēt galdu tenisu blakus istabā, un mani skolotāji pamanīja un aizdzina arī no turienes, jo teica, ka es to nedrīkst darīt. Bet šis ir tas pozitīvais piemērs, ka ir sabiedrība, interese, kompānija, kas mudina šos, un tas noteikti arī citi piemēri. Rimant, padalies, es kā mirklīt paklusējis, dzirdēju, ko Oļegs teica, arī veselības ministrijas viedokli dzirdējām. Ir ko piebilst vēl? Man jau liekas, ka šīs problēmas nav tikai tās, ko mēs nosaucām, ir taču arī iekšlietas, un es domāju, ka viennozīmīgi šai problēmai būtu jābūt tādā jātiek skatītāji starpministriju kontekstā. Man liekas, ir kaut kādas tur vāras, dvesmas un mēģinājumi kaut kur sēsties pie tiem apaļiem galdiem, bet man liekas, ka tas īsti nestrādā gan, jo visi no tā sporta kratās kā no tāda bubuļa. Ja jau tas IZM ir uzņēmies, tad lai viņi tur velk to savu to nastu. Un, tā tam nebūtu jābūt, jo šis jautājums jau, man liekas, ir pandēmija. Ja? Tas ir pandēmijas līmenī arī jāizskata. Sports un veselīgs dzīvesveids. Ja? Tomēr tas ir, ja mēs skatāmies tādas no veselības ministrijas, protams, tas ir stipri un plašāk. Pieminētie Hesburgeri, pieminētā ēšana. Labi, Hesburgers, laikam mēs nevaram tā. Bet tā ir tā marķētā, iekoptā taciņā piepilsētas mežā, kur Oļegs var iziet, kamēr viņa bērni spēlē hokeju, iziet un pastaigāties. Kur tu vari šobrīd mežā iziet? Par uzturu. Pavisam īsi pieskaramies arī patiesībā, manuprāt, šai tēmā būtiski lieta, ko Oļegs arī jau pieminēja par Hesburgeriem, LV veikaliem un bulciņām, ja? Arī mēs dzīvojam kaut kādā savā ziņā atkal burbulī, vai ne? Kad tu vari būtībā, tur nezinu, aiziet uz veikalu un atļauties varbūt nopirkt to vai šo, bet ir zināma sabiedrības daļa, kas varbūt vispār domā, kā izdzīvot un kā savilkt galus kopā, ka tas arī, manuprāt, būtiski, kas jāņem vērā, jo būtībā veselīgs uzturs un veselīga ēšana maksā ļoti dārgi, lai neteikt vairāk. Pavisam vienkārši. Tā nav? Bet varbūt, ka tas ir mīts attiecībā uz to, ka veselīga ēšana maksā dārgi. Es nezinu, vai dārzeņi, Latvijā izauguši dārzeņi, savā dārzā izaudzēt dārzeņi, vai vienkārši, nezinu, burkāna kāposti un kartupeļi ir patiešām visdārgākais. Super, talautam viens stereotipu. Lieliski. Tev bija ko pieminēt arī, vai ne? Ziniet, kā es domāju, tiešām, ka tas man tā kā vienkārši galvā ienāca prātā tā doma, tā vispār tā menedžēšana, tā lieta, ja mums, piemēram, mums ir tie garie starpbrīži, ja, kur ir tiek tagad, mēs tur visu laiku, man liekas, katru gadu tur kaut kas mainās, varbūt kādus pāris gadus tagad ir tie garie starpbrīži, ja, ka tagad vienai klasē tur dod iespēju paēst, ja, tad viņi mierīgi var apmeklēt visu šīs iestādes, ja. Ja es runāju par to pašu Somiju, ja, un īstenībā par to ēšanu kā tādu, no vienas puses mēs varam teikt, ka viņi tur iet, no otras puses, kāpēc viņi tur iet, ja? Vai kaut kas ir negaršīgs, vai viņi kaut ko negrib un tā tālāk. Ja? Skandināvijā un viss kaut kur pārsvarā ir bufeti, ja? Tātad zviedru galds, kā mēs to apzināmies, ja? un tur bērni ēd, un tur viņi var izvēlēties vairākas lietas, un visdrīzāk, ja tu tās lietas saliksi gana veselīgas vai pieņemams tajā brīdī, tad tu neies tur ārā. Otra lieta ir atkal, šim bērnam tiek dot iespēja iziet no skolas ārā. Ja es runāju par to Somiju, kad man bērni bija, tur bija slēgtais pagalms. Ja? Un tad tur tu vari iet, mīļais. Ja? Tur tu vari iet, tu elpos vai gaisu ēd. Ja tev līdz paņems bulciņus, tu viņus ēd. Bet, labi, tas labais, ka viņi aiziet līdz tai bulciņai, tur ir svākais gaiss, varbūt, ja, tas gabaliņš. Ja? Bet, principā, kā tādā, tā ir tāda menedžēšanas kaut kāda lieta. Ja? Man ļoti nepatīk, ka bērni nevar iziet ārā. Protams, viņiem ir liels slodzes skolā, tur daudzreiz līdz 4 stundas, un ar tiem 5 minūšu starpbrīžiem jebkurā gadījumā ir līdz 4 stundas. Jā. Bet, man liekas, arī tāda lieta ir jāizskar mums tā, arī par to bērnu slodzi, un tāpēc, kā mēs runājam par pieaugušo slodzi,
tāpat arī pa bērnu slodzi kā tādu, ja, un varbūt daudziem nemaz to sporta stundu nemaz nevajadzētu, ja, tas, kas, nezinu, ir izlasē, vai kas viņam varbūt tieši otrādi, ja viņam tiešām tajā brīdī varētu būt kaut kas cits, un, protams, to viss ir grūti salāgot gan pie tā bērnu skaita, kas mums ir uz vienu skolotāju, ja, gan tā, tas kaut kāda kontrols mehānismu, un tur atkal mēs droši vien atdursimies tajā naudā, skaidrs, ka būs otrs skolotājs, viņam būs jāmaksā nauda. Jā. Vēl viena lieta, pirms mēs iedosim vārdu atkal līgai šeit vairāk par šo oktobra izsludināto veselības ministrijas rīcības plānu elki sportā un šis virziens. Mēs redzam to, ka šobrīd tā diskusija diezgan būtībā tāda skaļa, vēl jau vairāk šī gada beigās par nākamā gada budžetu un tam līdzīgi. Vieni atbalsta tad augstu sasniegumu sportu, vieni atkal grib lielāku finansējumu tautas sportam, attiecīgi. Tas sev ietver veselību, aktivitāti, izklaidi kopā ar ģimeni un tam līdzīgi. Šis virziens, un Oļeg, es šeit varbūt pie tevis versīšos, tu tomēr mums pārstāv šeit pie galda nosacīt to profesionālo sporta virzienu. Kā tu redzi tos jauniešus, cik ļoti viņus ietekmē, ka viņi redz tur virsrakstos Balīnskus, tur Girgensonus, Merzļīkinus, Šilovus un tam līdzīgi, un viņu tālākā iesaista sportā un aktīva atpūtā. Tas ir, teiksim tā, tas devums. Jo oficiāli tas arī tiek valdības dokumentos noteikts augsto sasniegumu sportu atbalstam, lai popularizētu to bērnu un jauniešu vidū. Tas ir oficiāli noteiktais mērķis, kā viņš darbojas, kā to izmērīt. Kā tu to redzi no tās puses? Pirmkārt, es pats aizgāju hokejā, tāpēc, ka es redzēju, ka tur tajā laikā bija Balders. Jā. Es domāju, un tagad joprojām, protams, ka bērni redz, varbūt viņi šobrīd ir bišķi savādāk, ja viņi redz tos, kā angliski sakot, highlightus, ja viņi redz šos epizodus un tā tālāk, un tas viņus ievelk iekšā tajā lietā, viņi grib to pamēģināt, ja, vai tas sanāk vai nesanāk, ja tā ir nākamā lieta, un ko viņi dara pēc tam, kad nesanāk, ja, tas tad vēl tālāk mēs ejam, ja. Bet es domāju, noteikti bērni ir tie, kuri, skatās, un noteikti viņi to skatās pārsvarā telefonos. Jā, televīzijā es teikšu, tur droši vien ir problēmas tagad ar klientu skaitu. Es pieņemu, jo pārsvarā skatās tajos mazajos ekrānos, un lai cik tas būtu žēl, arī analizē lietas mazajos ekrānos. Man dažreiz nāk smieklus, es saku, kā jūs tajā, ja es jums pasaku, noskatāties spēli, viņš saka, es noskatījos, kur telefonā, jā, es saku, kā tur vispār kaut ko var redzēt? Tu jau nevar. Jā, bet noteikti es domāju, ka profesionālais sports, un ja viņš ir tiešām augstā līmenī, un to mums pierāda visi, ja, lai kā tas būtu, tie, kas sportveidi, kas mums ir augstākajā līmenī, ja, tie bērni arī iet. Cita lieta, ka tiešām ļoti priecē, un man ļoti patīk tas, ka ir gan orientēšanās, gan stirnu būks, gan tas, ka tomēr latvieši ir tie, kurus velk pie tās dabas. Būsim godīgi, izbraukt no Rīgas, ja tajā brīdī, kad ir piekdienas vakars, ja, ne jau tikai cilvēki brauc uz māju, tepat blakus, ja, bet viņi brauc uz laukiem, viņi brauc uz kaut kādām vietām, uz stirnu bukiem vai kā. Arī dzan, jā. Bet šis ir labs piemērs, jo stirnu buka arī statistika liecina, ka dalībnieks, ka es turpina augšī pozitīvā tendence, ko mēs vēlamies ir, bet tādu skriešanas zvaigžņu, kas mums būtu Porziņģa, Girgensona, Ļugara līmenī, mums īsti nav šādi elki. Viņš teica, ka nav nekāds viegli laidi. Bet es par šo elki. Jā, katrā savā tajā burbulītē elki ir vajadzīga, un ja viņi nav Girgensona līmenī, tad mums viņi ir Ronimojas līmenī, piemēram, pēc, un tu varbūt nezini Ronimojas, bet tie, kas ir mūsu burbulī, visi viņi zina, ka viņš ir uzvarējis pasaules tūras posmu 160 vai cik kilometrus Madeirā un tam līdzīgi. Tas cits burbulis un citi elki. Elkiem ir jābūt jautājums jau par to piramīdu, vai tā piramīdai ir kaut kas apakšā vai nav. Man tā sajūta, ka šobrīd mums ir elki, mums ir vidus, bet tā apakša jau mums nav. Un tas, uz ko Oļegs visu laiku mudina, un tā Skandināvijas tas piemērs, tas ir tas outdoors. Oļegs daudz ir Somijā nodzīvojis arī savu profesionālu laikos. Jā. Bet tur jau viņiem tas izteikts. Es arī biju pagājušajā gadā pieredzes apmaiņā uz Norvēģiju, un es zinu, kāds ir viņu taku tīkls. Un viņi to paši atklāti ir atzinuši, ka viņiem ir lētāk uzbūvēt visā valstī milzīgu taku tīklu, kur cilvēks staigā, nevis uzbūvēt 3 psihiatrijas slimnīcas. Un viņi šo problēmu risina otrādi. Viņi nesāk ar slimnīcu, viņi sāk ar ej, ārā, lietus līst, sniegs snieg, ej, kusties, dari. Vai tu brauc ar riteni, tev nav jābrauc stirnu kustēties. Tu ieej mežā, tev ir taku tīkls, kurā tu nekad neapmaldīsies, viņš ir marķēts, viņš ir telefonā. Bez telefona neviens normāls cilvēks vairs mežā neiet, jo savu mašīnu neatradīs. Ir arī gaisma. Ir vajadzīgas kaut kādas pietiekami
pieticīgas lietas, lai šo bezmaksas stadionu mēs apdzīvot un sākt tur dzīvot un kustēties. Iedod Rimāns savu sajūtu, cik ļoti valsts jūt tas, ko dara Rimāns Liepiņš ar savu komandu jau gadiem. Tāpat mēs droši vien Aigaru Nordu, Rīgas maratonu varam pieminēt un vēl daudz šos seriālus, velo maratonu, dažādi, kas notiek. Tu jūti tur izēm gaiteņos, tu atbalstu, jo, tās, teiksim, tie signāli, ka 26. gadā tam tautas sportam varētu tikt atvēlēts lielākas naudas summas ir, bet kā ir dzīvē? Tu gribi to atbildi, ko mēs tā kā savā starpā runātu, vai tādu politkortu? Es gribu tā kā mēs savā starpā. Zini kā, mēs esam daudz bijuši dažādās darba grupās, dažādās ministrijās, arī pie Hosam Abu Merībi. Mēs jau skaisti parunājam. Jā. Tas jau viss ir. Jā. Cik reizes, es esmu bijis pēc cik izglītības ministriem. Drīz atkal mainīsies. Savus atlikumu, jā? Un, ir forši, man liekas, ka šobrīd Melbārdas kundzei vismaz ir izpratne, kas tur ir apakšā, jo lielākoties jau nav jau pat tā sajūta, kur tas tautas sports dzīvo. Mums pašiem nav skaidrs, kas mēs esam. Es saprotu, ka mēs esam uzņēmēji. Un pie tā mēs droši vien arī paliekam. Mēs paši rūpējamies par saviem. Visi joprojām uzskata, ka Rimāns Liepiņš ar savu komandu uz šo visu vēlas nopelnīt. Ja? Jā, un tad ir jautājums, kāpēc man tam sīkajam ir jādod dalības maksa 3 lētāk, kā viņi maksā. Vai es to daru tikai tāpēc, ka es gribu darīt? Okay. Un kāpēc Oļeks, kas atbrauc, ir jāsamaksā? Kādam ir jāsamaksā par to mazo? Oļeks maksās 2 reizes vairāk tikai tāpēc, lai samaksātu par kādu no tiem mazajiem. Jā, protams. Rolāns gan ne. Rolānam būs atlaida. Melbārdas kundze ir bieži dalībnieks mūsu pasākumos. Tā kā viņi arī maksā katru reizi, kad viņi atbrauc, viņi samaksā par kādu jaunieti. Tas mūsu pienesums, bet uz valsts atbalstu mēs īsti vairs neceram. Un droši vien, kad drīzāk būtu otrādi. Mēs drīzāk cerētu, lai mums netraucē strādāt, lai radītu kaut kādu. Traucē šobrīd? Covid laiks mūs pamatīgi. Covid laiks droši vien, ka daudziem patraucē. Jā, bet arī Igaunijā traucēja savādāk, Latvijā traucēja savādāk. Bija dažādi tie, mums arī administratīvie sodi ir no tā laika, tā kā mēs esam sodīti. Nesamaksāt joprojām. Samaksāt. Bet, tas ir tas, ko man neliek sprunguļus. Ja drīkst, man ļoti, ļoti patīk tā tava doma, ka tieši tā mums nav uzticēšanās valsts līmenī saviem iedzīvotājiem, saviem biznesmeņiem, saviem cilvēkiem. Un mēs zinām, ir ļoti daudz piemēru, ka strādājošiem uzņēmumiem vairāk uz viņu rokām skatās, varbūt, nekā kaut kādiem citiem. Un tas, ko man gribētos teikt, kā viena no lietām, ko es gribētu tā kā minēt, varbūt tas kādam patiks, kādam nepatiks, bet, piemēram, es braucu tur uz Ameriku, tur uz pasaules čempionātu, tur Kanādā mēs spēlējam. Un saprotiet, kā ir, tagad mūsu valsts uzskata, piemēram, ka visi tie betingie, kas ir tie, ka mūsu tauta ir tik stulba, ka mēs visu naudu ieliksim tur un zaudēsim. Ja? Bet Amerikā un Kanādā tas sports dzīvo uz tā reāli. Tu tā kā ieslēdz televizoru un tur visas reklāmas ir ap to. Un sanāk, ka mēs tā kā neusticamies sev. Bet Amerikā gan arī ir milzīgi azartspēļu ierobežojumi. Jā, viņi ir, bet tā ir, būsim godīgi, futbols uz visiem krekliem futbolā, pasaulē. Man liekas, ka tā ir tāda lieta, kur vajadzētu runāt, kur vajadzētu diskutēt, ja jūs naudu nedodat caur cituriem. Izglītot. Jā, izglītot tieši tā, un nav jau tik stulba mums tā nācija. Nav tā, ka tagad visi skries un spēlēs. Nav arī tā, ka visi ņem to naudu ja valstī viss ir kārtībā, neviens neņem nekādas kredītas. Tā būsim, kopā saliekot to. Bet tā uzticēšanās mums, man liekas, nav. Mēs vienmēr skatāmies ar aizdomu ēnu uz tiem, kas kaut ko dara. Ja? Tikko mums bija tas pats geto games, tur problemātikas un tā tālāk. Ja? Lai pelna, bet viņi dara. Lai pelna stirnu buks. Ja viņi dara, ja viņi sasaista tos, cik tur 1000 cilvēku, tu labāk iedod pa katru to cilvēku 100 eiro, un tad viņš nemaz neprasīs, varbūt beigās. Tad valsts tur bankrotēs, Rimant, vai ne? Tu jau neprasi 100. Nē. Mums šeit izskanēja vairāki pārmetumi, varbūt arī valstī un tās virzienā, bet šeit mums tad arī konkrēts veselības ministrijas sētos rīcības plāns. Oktobra izziņos mēs varētu par to nedaudz vairāk uzklausīt, kā Rimants izskanēja, bijuši daudz skaistas runas un solījumi. Kas šobrīd ir sagatavot, ja saprotu, runa par konkrētiem pasākumiem, kas man arī būtu interesanti vairāk zināt, kas ir plānots šeit tuvākajos gados. Jā, un kā jau es teicu pašā iesākumā, ka rīcības plāns pats par sevi, protams, ka nav nekāda zelta atslēga. Tā ir tāda drīzāk ceļa karta vai virziens, ko mēs saskatām, kas būtu jādara un kas ir kopīgi ar nozari.
apspriests, secināts, ka iespējams virzoties pa šie plānu soļiem, mēs varbūt varētu apturēt šo te liekā svaru un aptaukošanās pieaugšanu, par ko mēs iesākām arī sarunu. Un tie pasākumi, ko nozare saskata kā risinājumus, ir, protams, ļoti dažādi. Viena lieta, es jau uzsāku stāstīt par šiem tie atbrīvojumiem no sporta. Mums droši vien vajadzētu vispār aiziet prom no stāsta par to, ka mēs atbrīvojam, kā jūs minējāt, uz veselu gadu vai kā citādi, tas ir viens. Otrs, manuprāt, arī tā ir Skandināvijas pieredze, ko mēs raugāmies pozitīvi, ir šī te, stādamies priekšā, mēs aizējam pie ārsta, ārstējam slimības, ņemam recepti, izdaram zāles, un turpinām. Bet tāda pat recepte varētu būt arī uz aktivitātēm, kas ir saistītas ar kaut kādām fiziskām darbībām, fizisko aktivitāšu receptēm. Līdzīgi piemēri jau ir attiecībā uz kultūras un veselības sasaisti ieviest, un ir pašvaldību pilotu tur cēsīs, piemēram, tiek pacientiem izrakstīts nosūtījums nevis pie speciālista vai pēc zālēm, bet nosūtījums uz konkrētām, piemēram, mākslas terapijām vai kā tam līdzīgi. Līdzīga ideja ir arī attiecībā uz fiziskajām aktivitātēm, jo bieži vien ir jāārstē tas cēlonis, kāpēc tas cilvēks ir slims. Pretējā gadījumā mēs iekrītam Luksforas sarkanajā laukumā un tērējam iespējams 10 reizes dārgākus līdzekļus, lai veiktu, piemēram, bariatrijas operāciju. Tas tikai pārsnotis, kas pareizi uztverta, proti īsti mēs virzamies scenāriju, ka bērnam, kurš nevēlas sportot, tiek izrakstīta šī zīme uz atbrīvojumu, bet tieši ārsts nozīmēts, draudziņ, tev vajadzētu konkrēti šādas un šādas sportiskas lietas darīt. Un mēs arī tā ideja ir, ka, atkal mēs esam pieraduši tādu imperatīvu formu. Mēs uzdodam, norīkojam, pavēlam, vai, nē, ir jāveicina kaut kā, un tas ir visgrūtākais, ko izdarīt. Uzvedības un paradumu maiņa, manuprāt, ir visgrūtākais, ko neatkarīgi no bērna vai pieaugšā, ar ko mēs visu dzīvi cīnamies. Mēs visu laiku mēģinām kaut kā mainīt šos savus paradumus, bet ja mēs to sākam darīt maksimāli agrīni, tad tā cerība ir stipri lielāka, ka mēs tos paradumus varam mainīt. Un es domāju, ka tas stāsts ir par visām vecuma grupām. Un mēs te pārsvarā koncentrējamies uz sākotnēji par to Rīgu, par lielajām klasēm, par daudz bērniem, par skolotāju noslodzu un tam līdzīgi. Rīga nav visu Latviju. Mums ir arī cita demografiskā statistika tomēr. Un es domāju, ka tās ir visas vecumgrupas. Tie ir gan pensionāri, kuriem ir aktīvi jākustās, lai viņi pēc iespējas maksimāli kvalitatīvi dzīvotu šo te savu mūžu. Tas attiecas jau uz grūtniecēm, pirms viņas vēl gaida bērnu, tālāk jau maziem bērniem. Tās ir daudz un dažādas šīs brīvā laika aktivitātes, un viens no mērķiem šim plānam arī ir vērsts uz pašvaldību iesaist, uz pašvaldību aktivitāšu popularizēšanu. Jo notiek daudz labas lietas, bet atkal tie, kuri ir aktīvi, tie iesaistīsies, tie redzēs iespējas, tie, kuri ir mazaktīvi, redzēs šos te aizbildinājumus, kāpēc kaut ko nedarīt. Atkal hokejam naudu iedeva. To viņi redzēs. Jā. Un, protams, tas ir vislielākais tāds, es teiktu, izaicinājums arī šī te plāna ietvaros, kā mainīt tos paradumus, kā veicināt, kā šo te aktīvo dzīvesveidu iepludināt, tādā mūsu asinsritē, ja tā varētu teikt. Jā, mēs šeit ar Jāni pirms raidījuma ierakstu veicām tādu, ka no sociālo aptauju aicinot cilvēku vecākus vērsties par savu pieredzi tieši sporta skolās un ar bērnu attieksmi pret sportu, un šis diezgan bieži izskanēja, ka šī attieksme neveidojas dažādu iemeslu dēļ, un ka rodas sava veida, izskanēja pat vairākas reizes vārdiņš riebums pret sportu, arī mūsu tādu personiskāku stāstu sasniedz, un es domāju, šeit mēs varētu uzklausīt mūsu izturīgo dzelzsvīru Arvis Prudi ar viņa viedokli un pārdomām par tieši šo attieksmi par sportu. Tas ir tāds mans personīgais viedoklis, un man liekas, ka vienkārši kaut kur līdz galam tas, kad mēs gribam to vērtēšanu tādu pašu kādu matemātikā, latviešu valodā, ķīmijā, tādu pašu likt arī darīt sportā, bet sports īsti tā kā nefunkcionē. Mēs liekam mērķi katru bērnu individuāli strādāt, bet gribam viņus beigās novērtēt ar to atzīmi. Varbūt noņemot šo atzīmi,
jeb kaut kādu veidot šo te vizuālo izskatu par to bērnu, kāds viņš ir attīstījies, būtu arī vecākiem daudz saprotamāk. Un, nezinu, man kā vecākam liktos daudz jēdzīgāk tas, ka es zinu, ka manam bērnam ir slikti izturība. Es iet ar viņu staigāt noteikti. Vai viņam nepadodās tur, nezinu, kāda konkrēta sporta spēle futbols. Nu labi, nepadodās. Nu nav jau traģēdija. Kā slikts jau viņš nebūs tas bērns dēļ tā, bet viņš varbūt kaut ko citu dara labi. Tā kaut kā. Bet beigās, ja viņam tas futbols nepadodās, viņš paliek nesekmīgs, viņam ir uztraukums, viņš grib to vērtējumu labu, un tad, un tad rodās tas varbūt arī riebums pret to sportu, jo tajā sportā taču visu laiku mani vērtēs. Bet mēs neradām to prieku viņam. Bet tas, man liekas, ka tieši tas vērtējums nogalina tam bērnam to citu, ne jau visiem. Skaidrs jau, ka tie, kas iet uz mērķi, viņiem būs laika, viņiem vienalga. Ārvis, manuprāt, paceļ vēl vienu tādu interesantu tēmu par vērtēšanu. Kāds ir jūsu viedoklis šajā virzienā? Sports ir jāvērtē skolā. Mani savā laikā vērtēja, lika atzīmes. Šis virziens. Oļeg. Tu gribi, lai es sāku? Iesāc. Es uzskatu, ka ir jāvērtē. Tikai ir vērtēšanas kriterijs savādāks. Man liekas, ka tieši tas, ka mēs nevērtējam, ka mēs dodam tādu brīvību, nekas tev šits nesanāca pārēj uz kaut ko citu, tur pārēj uz šito, pārēj uz to. Tās ir citas lietas, kas ir interesi. Es runāju par vispārējo, vai tā ir fiziskā sagatavotība, vai izpratni par kaut kādām lietām. Un es uzskatu, ka labākais vērtējums mūžā dzīvē ir izaugsme. Izaugsme ir vērtējums, un tai es tiek vērtēts pret pašu savu rezultātu, varbūt, un tā tālāk. Jo es uzskatu, kāpēc matemātikā ir vērtējums, tur tam bērnam viņš nejūtās slikti, ka viņš tai kontrolē. Pastāstiet man, kāda starpība starp to, ka es futbolā nemāku bumbusis, un es matemātikā neizreitināju kontroldarbu. Kāda tieši ir starpība? Es uzskatu, ka nav starpība, bet ja mums ir iespējams tās ir klašu dalīšanas, 5 māki futbolu spēlēt, 15 nemāk, tad tie 15, lai dara kaut ko bišķītu. Protams, tur var būt vajadzīgs cits skolotājs un tā tālāk. Ja? Un mūsu laikos parasti bija tā, ka tie, kas māk sportā visu, ja, tiem skolotājs izmeta basketbolu bumbu, reku jums ir 5 dragājiet. Ja? Tas bija tajos laikos, ja, un varbūt sporta. Arī manos laikos. Joprojām tā ir. Ja? Es uzskatu, ka tas ir viena no lielākajām kļūdām, kas tiek domāta nākamajā izglītības sistēmā, noņemt vērtējumus. Es nerunāju par atzīmi un tā tālāk, jo visās jomās tu vari justies slikti. Šobrīd mēs pasakam, tā kā mums nav veselīgi, tāpēc sports ir tas, kurā mēs noņemam vērtējumu. Jo jāizdomā vērtējumu kritēriju, jāizdomā ir arī plusi. Tā kā agrāk Krievijā bija kaut kāds GTO normas un tā tālāk. Kāpēc nepaspīdēt, kāpēc neļaut tiem, kas grib pacīnīties par to zelta nozīmīti? Tiem, kas netiek, viņiem cita progresa nozīmīta ir kaut kāda, vai es nezinu, vai kaut kāds, es uzskatu, ka tā ir milzīga kļūda. Vai tad visam mēs noņemam atzīmes? Bet kāpēc tieši sportam? Man tas reāli tā kā man nav skaidrs. Es starp citu arī necitēšu, vienkārši pateikšu, ka ir šādi piemēri par bērnu sportu, kurā brīdī sāk skaitīt rezultātu. Ir vairākas valstis, dažas arī mūsu pieminētajā Skandināvijā, viņi līdz noteiktam vecumam nemaz neskaita rezultātu. Arī diskusijas tikai atgādināt. Tā ir bišķi cita lieta, jo tajās nodarbībās sporta tie bērni jau, tie vecāki bieži vien viņus uzskata jau par profesionāļiem. Un tas rodās no tā, un skolu tur nevar jaukt iekšā, jo tas ir bišķi savādāk. Tajā līmenī bērni jau vecāki kaut ko prasa, visi tos rezultātus Latvijā zina, visi raksta, visi zina, kurš ko iemet un tā tālāk. Jūs varat vecākiem paprasīt, tur noteikti viņi pateiks, kurš cik ir samets vai arī, bet tā ir laba pieeja tam, ka tie bērni viens pret otru izturās iespējams labāk tajā ziņā, jo, mēs runāsim par bullyingiem un tā tālāk, tad mēs te vēl runāsim. Līga, Rimant, jūsu viedoklis par vērtēšanu sportā ir jāvērtē bērni? Es gribētu laikam piekrist Oļegam tai ziņā, ka ir jāvērtē izaugsme. Atcerēsimies, ka mums izglītības sistēmā nav tikai skolēni, sportisti, skolēni ļoti fiziski labi attīstīti, bet arī bērni ar funkcionēšanas traucējumiem un dažādiem citiem.
ļoti svarīgi ir nenokaut bērnā to vēlmu un interesi darīt kaut ko vairāk un sasniegt un pārsniegt pašam, izaicināt sevi un sasniegt labākus rezultātus. Tāpēc man šķiet, ka tas izaugsmes vērtējums un jā, varbūt vienam septītnieks būs pavisam kaut kas cits un otram kaut kas cits, bet ja to vērtē pret pašizaugsmu, pret centību un vēlmi, tad es domāju, ka tas attaisnojās. Super ieteikums, bet, manuprāt, tur sporta skolotājs nošausies vienkārši. Tur katru tagad sāks vērtēt pēc savu sniegumu, viņi jau šobrīd, kā saka, diezgan... Bet izaugsmi var novērtēt. Izaugsmi var novērtēt. Es domāju, ka to arī skolotāji, man gribētos cerēt, ka visi, bet droši vien, ka ne visi arī vērtē. Viņi taču redz, kā Andrītis atnāca 1. septembrī, cik spējīgs apļus apskriet, un varbūt viņš decembrī skrien +2 apļus, un viņš tātad sevi uzlabojas. Attiecībā pēc savu rezultātu. To noteikti vajag izcelt, un tā ir laba skolotāja īpašība, ka viņš spēj izcelt arī šo cilvēku kopējā bildē, un varbūt viņš var tikpat labi, cits var sajusties, tas labais sportists var sajusties, ka viņa progress nav tik labs, un varbūt viņš iekšēji domās, ka viņam ir jāpacīnās, lai tas būtu tikpat labs kā Andrītim. Tas ir ceļš uz fizisko aktivitāšu iemīlēšanu. Jā, Rimants. Mūsu mežā skolēni tiek vērtēti, viņiem ir rezultāts tāpat kā pieaugušajiem, tie, kas grib sacensties un kāpt uz piedestālu, saņemt balvas, un tie vienmēr cenšas un tur kapā, kā tas ir jebkurā sporta veidā, bet ir arī vesels klases, kas ierodās un to distanci noiet pārgājienu režīmā. Un tas, kad viņi iet pārgājienu režīmā, viņiem par to neviens neaizrāda, viņi jūtās komfortabli, viņi gatavi nākamajā reizē braukt atkal. Tā kā katram ir savu mērķi un katrs to dienu izbauda tā, kā viņš grib. Un mēs atļaujam gan sacensties, gan gribēji. Stirna buka tad būtībā tad tā arī ir, vai ne? Viņi vērtē katru pēc savas pašizaugsmes. Jā, tieši tā. Un ja, teiksim, seriāli sākot pirms 12, 13 gadiem, es ļoti bieži dzirdēju teikumu, man taču riebjās skriet, es ienīstu. Man skolā iemācīja riebumu pret skriešanu. Es pats atceros, kā mēs skrējām 3 km crosses. Man viņi patika ļoti, bet es zinu, ka daļai nepatīk. Daļai tas riebums tika ieaudzināts, bet tagad 10 gadus vēlāk es tādu, vismaz no mūsu skolēniem, tādu teicienu es neesmu dzirdējis. Sīkajiem vairs neriebjās skriet, viņi to neuztver kā kaut kādu pazemojumu, apkaunojumu. Protams, tie tikai 6000 bērni, nevis visi Latvija. Bet tik un tā, šeit kopumā mēs nonākam pie tā, varīgi sakot, man visvairāk interesējošā jautājuma, jo man šeit saduras divas statistikas, mums ir mēs piesaucam, ir jāsava ziņa nepatīk par sportu tam līdzīgi, bet tā nav visaptveroša, jo sporta skolās audzēkņu skaits pieaug Latvijā. Gada no gada tiek saņemta ziņojumi par šo skaita pieaugumu. Sporta federācijas reģistrēto sportistu skaits ar interešu tā teikt, ar savu veidu federāciju interesi, protams, bet viņš pieaug, un reizē mēs runājam arī par šo liekās ķermeņa masas izplatību Latvijā, kas arī sasniedz rekords skaļus. Es vēlētos tiešām palūgt, varbūt veselības ministrijas pārstāvēji, kā šie sajiet kopā dati, ka mums sportisti no vienas puses ir vairāk un vairāk uz papīra, bet šī problēma ar fiziskā aktivitāšu trūkumu arī ir vairāk un vairāk. Drīkst es sāku? Jā. Ļoti labi. Piemēram, Andrītis, viņš tagad sporto, un tad viņam beidzās treniņš, un pēc 3 stundām, nonākot mājās vai pēc 2, viņš ieplēša rīktīgi kartupelīšus, tur ar kaut ko, viņš, dārzeņus mums maz, kas ēdē jaunieši, viņš tā ielādē rīktīgi. Jebkurš dietologs, jebkurš sporta tāds, kas tad ir 2 lietas, ir ēšana, un ir fiziska aktivitāte. Tikai ar ēšanu tu svaru nenometīs, ja mēs tā rupi runājam, tikai ar ēšanu tu svaru nenometīs, un tikai ar fizisku aktivitāti un nepareizu ēšanu tu svaru nenometīs. Un tad ir tāds piemērs. Piemēram, bērns tagad notrenējās, un īstenībā, principā, viņam ir jāpēd 45 minūšu laikā, lai viņa pārtika ieietu muskuļos un tiktu izmantota tur, kā pieaugums. Viņš nepēd stundas laikā, viņš aizgāja mājās, paēd 2 stundas vēlāk ar kartupeļiem ielādēja tur visu pārējo, un viņš pēkšņi ir liekais svars. Bet tā ir, un tā ir kopīga lieta. Es domāju, ka veselības ministrija noteikti to apzinās visvairāk, jo nekas nav atraujams, un nerunājot pēc tam par stresiem skolā, blā, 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 vēl visu to šito te vēl saliekot. Kāda ir mūsu tā dzīve?
Paldies. Oļeg, es klausos tevi, es jūtu divas lietas, vai ne, ka veselības ministrijā apdraudēts ar Valdu Valteru krēsls, kā padomnieks, nu, tu, man liekas, būtu izcils, vai ne? Ejot tālāk, nu, kā veselības ministrs, vai arī nebūtu. Nē, paldies. Līga. Paldies Oļegam, ka viņš uzņēmās iniciatīvu sākt, jo viņš jau pateica daļu tas, ko es vēl gribu piebilst, ka jā, tas ir mīts, ka mēs sasaistam sports un visas personas, kuras fiziski aktīvas, ka viņām nebūs liekais svars, jo vēl ir trešais elements, kas noteikti ir jāpieliek klāt arī veselīgs miegs. Jā, noteikti. Un arī stress. Būtu tātad principā pirmā. Arī, jā, un arī stress un šī te psihoemocionālā veselība. Tas viss kopumā veido cilvēka to labsajūtu, un arī, ja mēs runājam par šo te lieko svaru, tikai ar nēšanu vai tikai ar fiziskām aktivitātēm atkārtošu to, ko Oļegs teica, tiešām ar to nebūs līdzēts. Ir tieši visiem šiem te elementiem ir jābūt līdzsvarā, tātad līdzsvars ir droši vien atslēgas vārds vairāk. Starp citu, man liekas, man patīk tajā ziņā ir gan Stirnbuks, gan mūsu kādreiz visādas citas sacensības. Viņi noskrien, un tad viņi ēd to mednieku desiņu, varbūt bet tā ir. Bet tu esi tikko to izdarījis. Bet tu esi visu izdarījis pareizi, saprot? Lai tu tur var tiešām mēsli iest. Ja godīgi, tad jaunieci, tu tur var mēsli iest, reāli visur ir tie ugļhidrāti. Noļeg, hokeja ģērbto, pīce ir regulāri parādība. Jā, pīce ir ļoti laba lieta. Uzreiz ugļhidrāti momentāli ir laba lieta. Es to, ko citu bišķi gribēju teikt, mēs paskatāmies, ja mēs tagad runājam, vienkārši, es saku, hokeja amatieri, jā, piemēram, un tas nav hokejā noteikti visur tā ir. Tagad džeki notrenējās, jā, un tagad ir kafejnīca ar aliņu. Tieši kāpēc gan, lai viņam nomestos svars? Kāpēc tieši? Jo ne jau tikai aliņš aiziet pareizi. Tā, labi, tas ir pirmajās 45 varbūt. Aliņš veicina apetīti, aiziet tālāk. Protams, tas viss tur vēl jāpastrīdās, jā, kas ir veselīgi, teiksim, tāds Stirnbuks tādā ziņā ir noteikti daudz veselīgāks pasākums nekā jebkurš tāds amatieru kolektīvs, kas spēlē tajā vietā, piemēram, kur ir blakus kafejnīca, jā. Ja nav kafejnīca, tad vēl tā, tad viņi izšķīdīs visdrīzāk ies mājās, bet ja ir kafejnīca, pamēģina mežā noņemt kafejnīcu un aliņu, to arī dabūs pus mazāk dalībnieks, tā kā tas jau... Es piekrītu, jā, bet, bērniem vismaz nedost. Kolēģi, pirms mēs, kā saka, ieejam finiša taisnē, vēl viena lieta, ko mēs te daudz skārām, viedierīces datori, un tā ir atkal savukārt, jūs katrs dalījāties kaut savu pieredzi, es gribu padalīties savu pieredzi. Man dzīves biedri uzskata, ka ir briesmīgi jāierobežo bērniem tur tas viedierīcies pavadīties laiks, un es atbalstu, ka noteikti ir jākontrolē, ko viņi tur pirmkārt patērē un tam līdzīgi atņem pilnībā. Es neuzskatu, tas ir vajadzīgs, tā ir vienkārši mūsdienu. Mēs katram mums ir tiklīdz kā brīvs brīdis, telefons ir rokās, vai ne? Mēs sēžam sastrēgumā, nedrīkstam to darīt, telefons ir rokās. Mēs bankas maksājumus veicam tur, mēs informāciju iegūstam tur, tas viss ir normāli. Kas ir tas pareizais? Jo šobrīd mēs dzirdam citās valstīs dažādi aizliegumi, ierobežojumi, izglītības sistēmās, skolās drīkst, tur nedrīkst. Kāds ir tas jūsu viedoklis? Kas ir tas zelta vidusceļš, viedierīces, datorspēles, beigās arī televizors? Un, kamēr mēs to brītiņu apdomājam, mēs piedāvāsim arī Valdu Valteru atbildi apmēram šo jautājumu par stereotipu, ka tagad bērni sēž tikai telefonos. Realitāte tas ir skaidrs, ka nav ko darīt, telefons ir interesantāks. Jā, tas sēdošais darbs, sēdošā tā nodarbošanās viens, otrs ir, nav alternatīvas nekādas, ja bērniem jau neko netiek piedāvāts, ja vecāki ir aktīvi, tad viņi to bērnu vadā. Ja nav, tad skola un teiksim, visi tie, šobrīd nav tā kā padomu laikā, ka tu biji spiests kaut ko darīt, kaut kur, kaut kā bija jādara. Bija tie normatīvi, otra ir lieta normatīvi, ja, mēs atteicamies no normatīviem, katram cilvēkam, bērnam vienalga jābūt kaut kādu normatīvu jāizpild. Tur skriet, lekt, mest, tādas vispār ir noņemts. Ja tas būtu kā kritērijs, tad visi iet un darbotos un trenētos un gribētu sasniegt tos rezultātus. Tad vienkārši tas viss, tas ir tā, tas ir, kurš grib, tas to dara, kas negrib, nedara. Tad redzam, tie 78%, tad, kad pienāk 40-50 gadi, viņiem ir liels problēmas dzīvē. Atgriežoties pie viedierīcēm, kāds ir tas jūsu viedoklis un konkrēti varbūt arī veselības ministrijas, tas, teiksim tā, uzsvars?
Nu jā, tiesa jau ir tajā, ka pirms arī COVID pandēmija veicināja aktīvāku viedierīču lietošanu, un šobrīd arī ekrāna ierīču laiks ir diezgan prāvs. Bet mēs esam tādā gadsimtā, kad viedierīces mums ir līdzesošas visiem, tas ir numur 1. Svarīgi ir atrast atkal šo te līdzsvaru. Kas ir tas līdzsvars? Un kas ir līdzsvars? Līdzsvars ir, sākam paši ar sevi, jā, mums droši vien kā vecākiem arī ir ļoti jāpiedomā pie tā, vai mēs katru brīvu brīdi, sēžot blakus bērnam, arī šķirstam nepārtraukti telefonā sociālos tīklus ziņas vai jebko citu. Iespējams, varbūt mums kā pieaugušajiem tajā savienībā ir jāmēģina tomēr piecelties un izskriet to meža taku, iziet pastaigā stundu pirms gulētiešanas vai kā citādi. Tad tā mūsu pratība jāveicina, kā veicināt mūsu pratību, atkal kā mēs to pelēko zonu izceļam ārā, kā mēs mēģinām šo te aktīvo dzīvesveidu, ko mēs redzam arī Skandināvijā vai citur Eiropā, salīdzinām, cik vakarā kāds skrien pa ielu. Manā pilsētā, ļoti maz, skrien jau kāds, bet maz. Aizbraucam uz to pašu Skandināviju, cik tur cilvēki skrien pa ielu vakarā, ja, vai no rīta agri. Kaut kā mēģināt arī to informatīvo telpu piepildīt ar šiem te piemēriem arvien vairāk un vairāk, lai izglītojot sabiedrību, izglītojot gan bērnus skolā, gan izglītojot sabiedrību. Es ceru, ka mēs kādu no tās pelēkās masas, to īpatsvaru varbūt, ka varam tomēr griezt pa labu. Mēs te redzam sākumā gan secinājām, ka cilvēki nav muļķi un nav idioti, es atvainojos, vai ne, kā Oļegs teica, bet tāpat laikā mēs te visu laiku sakam, ir jāizglīto, ir jāmāca un tam līdzīgi. Vai mēs paši beigās nesaprotam to, ka viss ar mēru, sportojam ar mēru, ēdam ar mēru, te nenonākam atkal pretrunās. Mēs jau katrs savā burbulī dzīvojam. Jā. Nav tās pretrunas, kur mēs atkal šeit pie galda nonākam pretrunās. Oļeg, tu pats piedāvāji to, ka cilvēks nav tik neizglītots. Lai padomātu par to savu veselību. Es tagad nolikšu malā tādas visas lietas, un es tagad teikšu, meitiņa pasēdēs telefonā vai uz līva akvaparka laižam? 100% līva akvaparka. Man arī bērni, precīzi. Meitiņi, pasēdīsim televizorā vai paskatīsimies vai kopā uzspēlēsim šo to foršo spēli. Bet te atkal tas, ko mēs runājam par tiem burbuļiem visu laiku, un ko Līga pirms brīža teica, ja, tas ir mūsu burbuļs. Viņi jau redz tie bērni, tas vecāks ir aktīvs. Slinkums virza pasaules priekš. Ja? Agrāk bija pārslēgšana, ja nebija bērns pārstāv besi ārā, tad kanāli tur nekā nav, eju ārā. Ja? Tagad viss ir. Jā, un slinkums virza pasaules priekš. Mēs joprojām mūsu virza ar vispārējo vēl uz priekš. Jā, mums tikai dod visu kaut ko klāt. Mēs to noteikti aizliegt nevaram, un tas nav vēlams, jo tur tomēr ir ļoti liela daļa sociālās vidas tam bērnam, tu viņam to nevar atņemt. Es vienkārši apbrīnoju sievietes, jā, ar multitasking. Man meita, viņa ir mācās būvniecības koledžā uz arhitektiem, viņa taisa projektu datorā, otrs dators, viņai tur iet filmu kaut kādu, un viņai vēl ir soc tīklot, tā kā viņai tur mirgo tas telefons, jā. Viņai viss notiek. Tā kā viss notiek. Es neesmu par to. Es pilnīgi noteikti esmu lielā mērā pret. Es varbūt kādu laiku cīnījos, tad es beidzu cīnīties, joprojām visi domāju, ka es cīnos, jo es sev uztaisīju to imidžu, ka es esmu tas, kas baigi cīnās par to. Ja? Es apzinos to, ka arī tam bērnam, viņam tas tiešām kaut kādā ziņā ir vajadzīgs. Bet, ziniet, man ir tāds piemērs ar hokeju. Man liekas, ka un viena lieta ir tādi tiešām noteikumi, ja, kā tādi. Varbūt tie noteikumi ģimenē, varbūt tie noteikumi citur, ja. Bet man, piemēram, tā, un man vienmēr, es tev teicu, es to piemēru, un es, piemēram, aizbraucu uz kaut kādu Norvēģiju. Mēs tur, piemēram, mums ir turnīrs, tur ir 4 komandas Norvēģija, Latvija, Austrija, Dānija. Un Latvijas izlasē ir aizliegti mobilie telefoni pie galda, cepures ir aizliegts pie galda, vienkārši aizliegts. Tā ir fantastiska sajūta, ka viens stūrīts tajā ēdnīcā vienkārši vārās, ņirds, smējās, viss notiek. Un tad ir 3 brigādes. Ēd
un spēlēt telefonu, kas ir vēl viena lieta, kā, principā, tavs smadzenes nedomā par barības pārstrādi, kad tu spēlē, kad tev ir telefons blakus. Tev pat tā barība īsti viņa aiziet, tu pat taisno tur, ja tur vitamīni. Es šeit atgādināšu, ka savā laikā tas bija džentlmeņu labākā ēdienreize ar avīzi un ēdienreizi un klusumā. Cigareti un kafiju. Un tieši tā, tas arī bija sava laika stereotips, ka tas bija labākais, ko var iztēloties. Jā, bet, tā ir tā, tas ir tāds piemērs, un man liekas, ka īstenībā ir kaut kāda noteikuma, kas ir forša lieta, ja, un ir skaidrs, ka viņiem tie highlighti sporta arī ir jāpaskatās, ja, un varbūt arī tas ir tā telefonā, varbūt viņi viens otram to parāda, un tāpat laikā, piemēram, es tā iedomājos, ja, un mēs runājam par skolotājiem kā tādiem. Jā, tas ir daudz, tas ir atbildīgs darbs, ja, bet, piemēram, tagad man ir paredzēta skriešanas apmācība, un es visiem bērniem izsūtu minūtes vai kaut kāda skriešanas apmācība ar kaut kādu, varbūt pat pasaules un daudz augstu līmeņu sportistu. Vienkārši izsūtu un pasaka, šodien mēs mācīsimies skriet. Un paskatāmies tad statistiski, vai viņi visu to noskatīsies. Jā, pirmkārt, pastīsimies. Un tad cik tas iedos jēgu pirmkārt, un pēc tam tu to varēsi implementēt dzīvē. Tas būs daudz vieglāk un daudz interesantāk. Jā, un tas ir atkal tas pedagoga, jā, tā māka. Laikam secinām visam savs laiks, vai ne? Savs laiks telefonam, savs laiks sportam, savs laiks, kā saka, uzturam. Bet paši piemērs ir, es domāju, ka ģimene labākais, ir. Noteikti. Man ir 4 dēli, visticamāk, viņi nebūs makšķernieki, jo teica nav makšķernieks. Bet iespējams, ka pusi no viņiem ies kalnos, jo viņi no agras bērnības vērts. Viņi to redzējuši vienkārši, jā. Un tajā brīdī, kad tu viņus ved uz Līvu Akofu parku vai ej kalnos, viņiem to telefonu nevajag. Starp citu, tas ir tāda vēl viena lieta, no vienas puses, jā, nebūs makšķernieks, tikpat labi varbūt būs makšķernieks, jā. Ja man teica pīpē, es nepīpēju, jā. Bet es tev piekrītu, bet ko es gribēju teikt, radīt šo mīlestību pret sportu, vismaz attālināt, vismaz, ka viņš redz, ka vecāks sporto. Man, piemēram, dēls, ja viņam tagad 3, viņš vienkārši izdomāja, un viņš skries maratonu. Viņš gadu trenējās, un tikko noskrēja maratonu, pie tam vēl vinnēja to maratonu, jā, tur bišķi pāri pa 3 stundu, viņš noskrēja maratonu. Es nevaru iedomāt, lai es skrietu maratonu, nošauju, man es nekad mūžā netaisos. Es skrēju labi to trīnīti salīdzinot, es nezinu, kāds tev rezultāts ir, bet man bija tā kā priekš hokejs, te bija labi. Jā, bet lai es skrietu maratonu, tā kā, nekad mūžā. Viņš vienkārši, jā, viņam patīk, viņš ir mežā, viņam viss kaut kas tas patīk tur un tā tālāk. Tā kā tas arī nav teiks, man liekas, mums tiešām ir jārada tā vide tāda, ka tu vari izvēlēties, bet ka tas ir labi. Ka tas ir labi, tas sports ir labi, tā ēšana labi un tā tālāk. Un es saku, man meita arī, viņa tur daudz vairāk taisās, visu laiku domā par to sportošanu, jo viņa nepasportā nedēļu, viņa domā, ka tas ir pārkāpums pret sevi. Tā arī ir. Kolēģi, ejam pie secinājumiem. Mums jāsavēl, kā saka, summa. Ko mēs varam secināt? Katrs varbūt par vienam secinājumu šajā milzīgajā tēmā, jo mēs te aizskārām ļoti daudz secinājumus. Kas jādara? Mēs jau dzirdējām arī veselības ministrijas šos mērķus, vai ne? Galvenās domas varbūt tādas pašu atziņas. Ļoti labi mērķi, ļoti labas iniciatīvas. No sirds novēlu, lai viss izdodās. Galvenais, lai tas nepaliek PR-istiski, plakātiski un iztērējam naudu tikai tāpēc, ka iztērējam. Lai tas aiziet līdz tam gala, līdz tam burbulim, kuram mēs nevaram trāpīt. Kaut kas vēl klāt šim visam no tevis vēl privāti, ko tu gribētu iedot šim visam? Es tiešām priecātos, ka būs šīs starpministriju apaļie galdi, lai ministrijas ar ministrijām sadarbotos, nevis IZM rāja vienā virzienā, varbūt veselības ministrija citā virzienā, un pa vidu mēs nesaprotam, kas mēs esam. Bet, un uzņēmēji atbalsts, protams, tas ir uzņēmēji, kur atbalsta sportu, viņi ir kaut kā jāmotivē, tāpat kā ģimenes, kas iegulda veselīgā dzīvesveidā. Ministrijām liekam vēl finanšu ministrija, ekonomikas ministrija klāt, vai ne? Protams. Līga. Jā, paldies. Šīs ir arī tās atziņas, kuras noteikti aiznesīšu uz ministriju pēc šīs mūsu sarunas. Bet es gribētu teikt tā pavisam vienkārši, sāksim paši ar sevi. Tajos gadījumos, kad mēs esam atnākuši, noguruši no darba un mums liekas, ka tagad varētu paņemt to telefonu un pašķirstīt, un mums pienāk bērnu saka, padaram kaut ko, nevis iedodam viņam to telefonu, bet sakam, ejam uz sodiņas ārā. Te man ir piemērs no dzīves. Edgars Šneps, bijušais basketbolists, viņš man teica, ja puika tev aicina spēlēt futbolu vai iet mētāt basīt pa grozu, nekad neatsaki. Ja viņš tev aicina spēlēties ar mašīnām, Ralfiņ, tu pagaidīsi, ja? Bet bumbu mēs uzspēlēsim jebkurā laikā. Tas bija Edgars Šnepa ieteikums man privāti. Oļeg, tava atziņa.
Jā, man droši vien, ka Daudz būtu to atziņā. man pirmkārt, jā, par to sākam ar sevi, ja man liekas, tas, ko minēja ar to skābekļa masku, jā, ka īstenībā par to jāpadomā, ja mēs domājam, jebkurš vecāks domā par saviem bērniem, jā, bet ir jāatcerās, ka tie bērni arī gribētu tev redzēt, nu, kā saka, ka tu esi vectēvs, viņa bērni, nu, viņi varbūt nesaprot to vēl, kad ir mazi, jā, bet, nu, viņi nevar iedomāties, ka viņam nebūs mamma vai tētis, jā, nu, kaut kādā ziņā, jā, tā kā, nu, vismaz tad, kad viņi pieaug, lai viņiem tas notiek. Tā ir noteikti viena lieta, otra lieta, es minēju to, nu, kāda tā ticēšana mums reāli tautā viens otram, tā kā mēs reāli uzticamies vairāk, tā kā tam, ka mēs esam pat visi, mēs mīlam to Latviju, visi mēs gribam, lai mūsu bērni veseli, visi mēs gribam, lai mēs tā kā varētu attīstīties, un man liekas, tas tāds, nu, un tā, tā vēl viena tomēr lieta gribētos piespricēt klāt to, ka, nu, nav mums jāiet kaut kādu, varbūt citu valstu pavadā, kaut kādu citu tur domu pavadā, un tā tālāk, ka mēs varam veidot paši savu, ja? Jo mēs vienmēr lepojamies ar to, ka mums ir dziesma, ka mums ir kaut kas savs, ja? Ka mums nav jāiet citu pavadā, ka mēs varam likt atzīmes, jo īstenībā dzīve, viņa liek atzīmes. Dzīve jau liek atzīmes. Vai tad mums CV kāds neprasa CV, kur ir vērtējums? Vai tad neskatās, kuram ir pieredze un kuram nav pieredze? Vai tad tā nav dzīve? Ja? Un kaut kādā ziņā tā ir atzīme. Un tāpat laikā saliekam, nu, tā ir izaugsme. Ja? Mēs vērtējam viens otru pēc tā, cik tu esi kļuvis gudrāks, cik tu esi kļuvis labāks, cik tu esi kļuvis blā, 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 ja? Sportiskāks. Ja? Tā ir izaugsme, un ejam uz priekšu tādā veidā. Es domāju, ka nu, godīgi mēs to varam noteikt, bet man liekas tā uzticīšanās vienotram, ka nav atsevišķi, nav valdība, jo mēs viņu ievēlējām, jā, nav atsevišķi. Ja mēs tādu ievēlējām, tad mēs tādu ievēlējām, jā, kā viņi cerams, ka viņi dara pēc labākās sirdsapziņas, jā. Viņi dara, viņi varbūt kāds nemāk, kādam tur atzīme bija sliktāk vai labāk, jā, bet nu tā ir, bet nu reāli tā ir, pareizi. Un es domāju, viss sanāks īsti. Roland, tava atziņa. Es droši vien vēlētos secināt reizē ar faktiem pamatot, ka mēs jau piesaucām, teiksim, sporta programmas mērķis ir paaugstināt sportošo īpatsvaru. Kāds šis mērķis līdz 27. gadam, tas bija 5 gadu periodā no 39% līdz 40%. Veselības ministrijas rīcības plāns arī ir ilgtermiņā ar šiem nelieliem paaugstinājumiem. Brīnum no viņas šeit nebūs. Un es domāju, pat optimistiskākos scenārijos, ko ministrijas paredz, šie pieaugumi ir norādīts visam maz, un tad daži mums vaicā, vai tas nav pārāk maz ambiciozi, vai tas neskas reāli. Piemēram, Golfa federācijas prezidents Jānis Strēgers paudzes vēlmi tuvākajos gados golfa spēlētāju skaitu dubultot, kas, teiksim, šo procentu jau pusi piepildīt no visas Latvijas. Viņš uzskata, ka daži šie mērķi ir pārāk maz ambiciozi, bet tie droši vien vienkārši atduras realitātē. Es domāju, vai jūs tā pavisam īsti papildinot, šie ministriju mērķi ir pārāk maz ambiciozi vai vienkārši reāli? Es teiktu, ka ministrija mērķi savās ir vienā kopsolī, bet tas galvenais, ja mēs runājam par šo te veselīgu dzīvesveidu un liekāsvaru mazināšanu, tad mums pirmais mērķis ir apturēt pieaugumu. Vai tas ir ambiciozi? Bet es teiktu, ka tas ir reāli. Mēs jau tomēr priekš reāliem cilvēkiem un reāls sabiedrības un paši priekš sevis veidojam šo te politiku. Ja mums izdosies šis, tad jau ejam tālāk uz samazinājumu. Un esam vienkārši reāli. Jā, tagad tas arī mēs tas secinājums brīnum no viņas šeit nebūs, un mēs runājam par ilgu gadu procesu, pat kurā viss notiek ļoti labi un pēc plāna. Jo paradumus ir grūti mainīt. Jā, atgriežamies pie tā paša. Es gan ticu brīnumiem, lai ir brīnumi. Tieši tā, es arī ticu brīnumiem, lai notiek brīnumi, un es saku paldies Rolandam, paldies Oļegam, Līga, paldies Rimam, paldies. Būtībā jau visā tajā, ko jūs darat ikdienā, un tas jau arī atsaucās uz kopējo sabiedrības kaut kādu daļu, vai ne? Oļegi, bija ko piebilst? Jā, domāju, Rimam tam bija ko piebilst. Nu, mūsu mežā procents būs par maz, mums vismazāk 10 pieaugumu. Tieši tā. Jā, Stirnbuka statistikas, starp citu, laikam atdzīvojuši šobrīd kopumā, bet tos pirms Covid rādītājus joprojām dalībnieku skaita ziņā esat sasnieguši? 19. gads šobrīd. 20 nevaram sasniegt, esam 19. Tā kā, nu, tāds ļoti labs tāds vēl. To novēlam un dodamies visi droši vien, ka pasportot un ņemam līdzi savus bērnus un droši vien dzīvesbiedrus un dzīvesbiedrus. Šai reizē saku jums paldies, šis bija kārtējs raidījums Bezmaksas sports. Mēs atgriežamies jau plus mīnus pēc mēneša, tā ka šai reizē paldies un tiekamies. Vislabāk!